Короче, делаю, что хочу. Хочу импланты, звоню врачу. Кто меня не любит, я вас не слышу. Вы просто мне завидуете, я молчу. Я не молчу, когда я хочу. Я не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда. И, кстати, мой продюсер, это мой муж, да. Я не скажу в ответ ничего на хейт. Я не скажу привет, если бабок нет. Слышу любимый звук, это звон монет. А не там тени рук, это мой концерт. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да. Я еще отдыхаю, да, я так богата, и я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, то тут королева. Я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена миллионера. Мне платят за концерты, я читаю под фанеру. Эту сумку мне муж купил. Эти роликсы муж купил. Кольцо с бриллиантом мне муж купил. Муж купил, мне муж купил. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да. Halo! Oj, laikam bišku paskaļu, ne? Jo, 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 hello, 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 čau, čau, čau visiem! Esat sveicināti YouTube pasaulē! Jo, streams iet, visi kārtībā, man vajag ātru čeku. Pugu, man jāpalielināt tas čats, es vispār neredzu, ko es tur rakstat. Kā YouTube čatu palielināt? Nē, nu es redzu, bet tik maz tekstiņš ir šausmas. Davai, Jūra un Maks svindi, Jūris izcels! Jūris jau, mēs ar viņu jau tikko sazvanījāmies, pārbaudījām visas tehniskās lietas, viss strādā, viss kārtībā. Viņš jau pajautā, viņš jau gribēja iesnīkot, jau pasīties jautājumus jau pirmos, es jau redzēju, jau gribēju iesnīkot. Bet viss ir kārtībā, viss strādā, viss ir kārtībā. Bet, ko es esmu izdomājis, karoči, ka vajag ieslēgt streamu paralēli vēl TikTokā, ko jūs sakat? Es kaču visu esmu izdarījis, bet es domāju tagad ieslēgt iekšā, bet es tikai nezinu, vai viņš, nu, tipa ies, vai viņš strādās. Man vajag, lai jūs ieiet TikTokā un, tipa, pačikojat, jā? Ja? Ok, varēsiet? Varēsiet to izdarīt, tipa, ieiet manā TikTokā un pačikot, vai strādā? Jau Norbertuk, čau! Janči, čau! Rupuce, čau! Mani moderatori vecie! Jau Kaspars, jau! Tā kvalitāte YouTube vienkārši dirsai. Nu jā, nu ir savādāk. Nu, ņemot vērā man vēl webkameri arī, tā ir bišķīt. Twitch arī ir. Twitchā nav. Twitchā nav. Kas mīnus kompis? Kas mīnus kompis? Lago kaut kas? Jēga obligāti. Tā, Sandijs 18 moderators ir. Es atvičā. Ai, lau, Liepāja kaut kāds moderators man te ir. Es jūs neatceros, jaunieši. Jums niknēms esat pamainījuši jau. Emki, čau, LV Sando, jo, Papa Karluh, čau, mans labākais draugs, TikTokā var labi beitot skatīties, exactly, mēs beitosim. Kroče, es slēdzu iekšā TikTokā streamu, pagaidi, go live, ev, es laikam, esmu laivā TikTokā, pačikojiet, vai TikTokā ir lives? Caur kurienu tu taisi spēle miljonārs, tā ir top secret. Tas ir top secret. Kāpēc YouTube streams? Tāpēc, ka Jurim ir bans Twitchā un it kā tur pēc kaut kādā, es nezinu, nu, tipa, it kā ir noteikums, ka nedrīkst streamot ar cilvēkiem, kuri ir banoti Twitch platformā, līdz ar to, tipa, nu, var sanākt kaut kādas problēmas vai kaut kas tam līdzīgs, savu so es īsti negribēju riskēt. Ir TikTokā streams? Ev, labi, iet YouTube'ā, TikTok'ā iet streams vai neiet? Please check. Pačekojiet, please, TikTok streamu, iet neiet. Man īsti nerāda. Iet manā TikTok'ā, please. Jūs it kā iet TikTok'ā? A kāpēc man, es esmu savā TikTok'ā, kāpēc man nerāda, ka iet streams TikTok'ā? Kā es varu iet kaut kādā savā kaut kādā, es nezinu. Kaut kādā savā pasākumā.
Pagaidiet, tik iet vai neiet? Jēzus, vispār neko nerunā. Ah, iet, lol, jūs TikTokā esat, jūs TikTokā arī čatojat. Ah, okay. Es kaču redzēju, ka TikTokā ir funkcija, ka jūs varat, tipa, nospiest uz laivu un pagriezt ekrānu otrādāk. Jūs varat, tipa, pagriezt ekrānu un jūs redzēsiet uz visu ekrānu redzēsiet. Ew, kas pa vārdiem TikTokā? Ah, pagaid, šeit jau var lamāties, YouTubeā var lamāties. Bišķi nav pa stipru tas mikrofons, ir laikam. YouTubeā lielāks dīlējs nekā TikTokā? Jā, varētu būt, es tur īspieši ar tiem dīlējiem īpaši neskatījos. Yo, what's up, čau visiem arī TikTok pasaulē. Čau. Čalis Marinē vēl vairāk te kā Kalniņš. Tā, davai, vecais, mums ir šodien nereāls streams, es negribu viņu pabeigt stundas laikā, okei? Okay? Un mēs ar Juri sarunājam, ka Juris būs pēc kaut kādām minūtēm, nu 9:10, 9:15 mēs apmēram sāksim. Es arī negribu, lai Juris izkrīt pirmajos jautājumos ārā. Mildronāts čau, jau krīk čau, vērts, kur mans mods, nu bišķīt jāpaciešās, zin kā vērts, tev bišķīt jānopelna modiņš ir. Vēl jāpasēž bišķīt ar manīm šitie te, streamos vēl bišķi jāpasēž. Ne, īstenībā tu Twitchā esi diezgan ilgi, jā. Čau, jo geniāli tie niknējas Oskars Lapiņš. Jam, nice nicknames. Juris arī streamos? Nezinu. Tas jājautā Juram, vai Juris streamos, bet es nezinu, vai ir baigā jēga dalīt streamus. Bet es jums pateikšu, es tikko ar Juri sazvanījos, nu, sataisīt tās visas tehniskās lietas, tur kameru salikt, tā, Juris saposies, Juris ir reāli tur, nu, tā kā, viņš tā kā foniņu tādu smuku ir uztaisījis, viņš tā kā reāli tur ir šito te, noblūrojis bišķīt aizmuguri, viņš tā profesionāli šodien, tā profesionāli sagatavojas. Tad visi gribēs moderātori, jā, laikam. Juris apvainos, ja viņa aizkars, 100% viņš tāds aizkarams tagad ir. Bet nevajag jau Juri aizkars, nesaprot, kāds prikols ir kādu aizkart. Jau arī TikTokā, čau, jau pokerface, what's up. TikTok čatu arī lasu. Jā, man te divi čati ir, es te reāli. Lasu. Juris beidzot sienu nokrāsos. Viņš jau sen jau, viņam jau arī bija šitas te goals jau, viņš sen jau. Kā Jurikam Ančuks arī būs, ko? Ready for business. TikTok. Es tagad profesionāls TikTokeris esi. Jo, TKM no YouTube. Krister. Jo, what's up, Krister, paldies par ero. Jo, what's up. Paldies liels. Čau, Krister. Čau. YouTube kvalitāte dirsā? Nu jā, nu labi, man tagad ir tipa lielā kamera. Es viņu samazināšu un tad būs diezgan okay. Cikot sākums pēc 5 minūtēm. Pēc 5 minūtēm apmēram būs sākums, es nebiju gaidījis, ka būs tik daudz uzreiz cilvēku visi šeit sejās, nebiju gaidījis. Jurka teica, ka zina visas atbildes. Nedirs, viņš nevar zināt, es viņam nerādīju. Jau šaba, čau. Šaba? Tas ir real šaba? Pagaidi, es skatos uz to niknēmu, jo vas apveicēs, čau. Spēlē, man TikTokā raksta, spēlē Fortnite. Ko darīsiet, jau generāli, Matīs, jau, tā visi TikTok skatītāji. Mums šodien ir šovs, īpašais viesis ir Juris Kalniņš. Mēs šodien spēlēsim šovu, nu spēlēsim spēles šovus, nezinu kā to nosaukt. Kurš grib kļūt par miljonāru, tikai manu versiju, graustu miljonārs, tāpēc ka nu, miljonu mums nav. Mums ir tikai galvenā balva 100 eiro. Un Juris mēģinās atbildēt pareizi uz jautājumiem ar 3 papildu iespējām. Un tad jau redzēs, kā viņam ies. O tā ot, visi gaida Jurki, Juris gatavojās, pagaidiet, nevajag visu sasteigt. Jo, Botsman, čau, viņš izaudzas priekš bērnu spēlēm, nē, es Fortnite ir, man ir Fortnite, man liekas. Tas pats brīnums, ka vēl esam mod. Kas pa zvanu tiko? Kas zvanu? Tas ir TikTok kaut kāds prikols? Kas tie pa dimantiem kaut kādiem ir? Kas ir tie dimanti? Kas tas tāds ir? Bolt, kurja? Kā izslēgt ārā tos kaut kādus tos pasākumus? Kas tas tāds ir? Jau, Raimond, kā? Jā, tu mods, tur tu esi vips. Ja nemaldos Twitchā. Kas? Kā izslēgt? Pagaidi, kā izslēgt to... Kas tie pa sūdiem ir? Man nevajag tās skaņas. Ļā.
Ok. Labi, paldies. Labi, tie, kas ir TikTokā, lai jums labāka skatīšanās ir, jums vajag ķipa ekrānu pagriezt. Ah, nē, pagaidi, jums vajag nospiest, un tur var pagriezīsies ekrāns, un būs pa visu... Mana seja būs pa visu ekrānu būt. Labi, kā... Var beigt, lūdzu, kā izslēgt ārā? Kā izslēgt ārā? Ah, pagaidi. Nu, kas ir? Alert sound? Pagaidi, es laikam at... Es izslēdzu ārā. Strēlnieki, paldies par Eriku. Čau, Jūri, mīlu tevi ļoti, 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 tas lielākais fans, buča tev. Jautājumu zīme? Ok, Jūris to parādīsies. Pacelt rubu. Es izslēdzu ārā to... Dunders underscore 30 euros. Kau. Dundur, paldies par tricāru, bro. Čau. Kā izslēgt? Šo, es izslēdzu ārā, laikam. Nu, bet kā es nogriežu skai... Ap. Okay. Tagad nebūt, tagad nav. Tagad laikam nav. Tagad nevajadzētu būt TikTokā skaņas vairāk. Ir diz kā izslēgt ārā, to es nerubīju. Ok, paldies liels Dunduru par trīcāru. Paldies, bro. Čau, labvakara. Labi, nu davai, beidzat zvanīt. Paldies visiem, bet beidzat davai zvanīt pie tām durvīm. Davai, pietiek, jā, mums tagad sāksies actually, nu, tipa, streams. Tipa, davai, normāli. Zini, kā es izdarīšu? Īra! Izslēdz ārā. Ir easy. Karoče, es izslēdzu vienkārši Windows šitajā tesu. Windows aizslēdz ārā. Tie, kas TikTokā sēž, varat mest tās rozas kaut kādas sirsniņas, kas pa sūdiem kaut kādiem. Varat tur sēdēt un priecāties, jā. Te nebūs. Dundur, paldies liels par trīcēru. Čau, Dundur, paldies tev liels par atbalstu. Mēs kaut ču maucam. Sjo, es slēdzu Jūri iekšā. Slēdzi... Oj, pagaidi, slēdzi šo te... Sveicināt ar ovācijām čatās! Pagaidi, Jūris ir vispār te? Pagaidi, es patīšos. Jā, ir, viņš skatās streamu. Vēl nesmaida. Viņš vēl nezinu. Jā. Jo, Jūri, te gatavs? Varu tevi radīt? Es tevi nedzirdu? Pagaidi, tu esi nomjotējies, laikam. Viens. Jā, viss dzirdu. Es tev varu radīt? Viss var radīt? Jā, dodas varu radīt. Ok, šo. Ar ovācijām sveicam mūsu otro graustu miljonārs spēles dalībnieku. Jūris Kolniņš! Let's go! Jā, ir bišķī dīlēs, jā. Tu vari pamāt skatītājiem. Tev bija starp citu cilvēks, viņš uzrakstīja. Čau, Jūri, mīlu tevi ļoti, ļoti, esmu tavs lielākais fans, buča tev, ne? Fake? Jā, fakes. Ok. Funzi, kur mans mods YouTube'ā? Funzi, ieraksti kaut ko čatā, es tev iedošu. Tā, Bomārs, Jūri, saprot... Nē, to provokatīvos jautājums nevajag jautāt. Mums šodien nav nekāds baigais te pasākums, kur es te izprašņāšu Jūri par viņa tur privāto dzīvi, vēl neskas. Nē, mēs šodien spēlējam spēli reāli, čilojam. Atvainojas, man ielidoja donāciju, tas tur slēg šārā, lai mums nemaiz. Čalmāts miļākais NPC, kā arī sveiciens Jurčikam. Ok, viens jautājums jau. Juri, tu zini, kas ir NPC? Jā, non... No, playable characters. Ok.
Skaidrs, skaidrs, o es tur strīmoju un tā, un tip tā. Es esmu NPC vai nē? 50-50. Ko nozīmē 50-50, pagai? Ko nozīmē 50-50? Es nesaprotu tagad. Kas tas tagad bija? Kā ir 50-50? Kā tas ir 50-50? Dažreiz zē, dažreiz zē. Levi Idava 1 euro. Jurismans Elks bet new okay, no, okay. Saksim šito te streamu jau ar šitiem te visiem, ja, pasākumiem. Labi. Ok, es pauzēju donācijas, so, lai mums netraucē. Paldies liels vēl Levi. Juris ir mans Elks, bet nu tu jau lielāks. Nē, nu jo, es vispār uzskatu, ka Juris ir malacis, viņš taisa diezgan... Cik te skatās? Es nezinu, man nav nekur ieslēgts. Es vēl tiktu kā arī paralēli starp citu streamojies. Jā, es redzēju. Tiktu kā arī var nodot sveicienus, tur ir kaut kādi cilvēki, kas kaut kādas rozītas tur mētā. Jau to kaut kādi skaņa tur skan. Tas ir tētē. TikTok skaties, ja? Viss streams tās nav interesants, ja? Jā, zinu. Jā, slēdzam ārā, viss nav interesants, ja? Nē, pagad tu viss. Tikai pastīcīts, es skatās. 95 cilvēki. Ā, YouTube'ā 660 skatās, ok. Nē, man. Paši cipeli, kas ir Agni? Nē, es domāju, ka būs vairāk. Mēs tā, nu, ķipa, nu, tikai sākums, ka man tikai 9. Mēs to iemarinēsim, zikā. Mēs moši līdz rekordam šodien kaut kādu varētu tikt. Tā kā... Cik tā YouTube'ā bija rekords štuka 500? Man vai tev? Tev. Man YouTube'ā laikam bija štuka 500, bet tev bija kaut kāda roleplay laiki kaut kas tās tas bija. Jā, kad tu vēl kraunos spēlēji. Nu tas bija ļoti, ļoti sen, jā. Nē, tas nebija, tas bija vēl Iron Country bija. Nē, kraunos. Tad Shagona nespēlēji. Labi, pie dirsas. Jā, bet tie reiki pagājuši. Jā, exactly. Kā tu esi šodien vispār kaut ko gatavojies, nu ņemot vairāk, tā kā, es dzirdēju, ka tu teici, ka tu noskatījies armijas sēriju, nu tā kā ar armijas bija, armija jautā. Nu jā. A kaut ko, nu tā, nu ķipē, nu apmēram, nu ķipē, es nezinu tur. Īpaši nē. Kā būs tā. Ok. Kā tu vispār, nu, skatoties armija jautājumus, tev būs ļoti diezgan līdzīgi jautājumi, nu ķipē, es domāju, ka, nu, manuprāt, pat bišķīt vieglāki, bet, nu, nezinu, tas ir manuprāt, tas kā kuram cilvēkam. Bet kā tu vispār domā, tipa, līdz kuram tu šodien aiziesi? Nedomāju. Labākā gadījumā gribētos līdz estējiem. Bet tā, jābūt. Sestais, septītais. Ok, es tev pastāstīšu noteikumus, ja? Tā kā, lai tu saprastu. Streamā tu noteikti redzi to overlay un redzi labajā pusē ir cipari, tie visi ir eiro. Tad atbildot pareizi uz pirmo jautājumu, tev ir 1 eiro, uz otro jautājumu tev ir 3 eiro un tā tālāk. Iezīmē tie cipari tādi kā dzeltenā krāsā kā 10, 40 un 100. Tā ir nedegošā summa. Jā, tā ir nedegošā summa. Respektīvi, ja tu ties līdz desmitniekam, visu, ja tu nākamajā jautājumu atbildi nepareizi, vai tur 15, 20, 25, 30 atbildi nepareizi, tu ej, nu, ka ej mājās, bet tu neej mājās, bet tu tā kā beidz spēli, bet tev uz rokas ir, visu tev desmitnieks ir stabili. Nu jā, tev ir dotas trīs papildu iespējas, tas ir 50 uz 50, kad tur izvēlēties, nu, kaut šeit pusi no atbilžu variantiem iet mīnusā un paliek tikai viena pareizā un viena nepareizā atbilda, nu tas ir skaidrs. Tad ir zvans draugam, ja, tev ir, ja nemaldos no pirmā līdz piektajām jautājumam, tev nav laika ierobežojuma, respektīvi, tu vari pazvanīt un reāli runāt, un, nu, tur parunāties un tā, un pamēģināt atbildēt pareizi uz jautājumu. Yeah. Sākot no 10. jautājuma ir jau laika limits uz zvanīšanu, tev ir tikai 30 sekundes no laika, kad tev tur draudzene vienalga, kas radinieki pats ir telefonu, un tu viņiem ātri nolasi jautājumu, un tev ir tikai 30 sekundes. Un papildu iespēja ir zāles balsojums, šajā gadījumā mēs izmantosim čatu,
tev ir iespēja pajautāt čatam, un čats čatā spamos pareizo atbildi, es ceru. Mēs varam arī uztaisīt aptauju, bet nu, vieglāk jau ir vienkārši, ka tu vienkārši vari skatīties čatā un redzēt, kura atbilde ir principā nu, pareizā, jo pārsvarā pareizo atbildi spamos viss čats. Nu, tas ir trīs papildu iespējas. Tā, kaut ko es varbūt piemirs, kaut ko neesmu piemirs. Laikam neko neesmu piemirs. Mums bija vēl jautājumi iepriekšējā reizē, bet par to, ka, nu, pieņemsim to atbildi. Tu pieņemsim kaut kādā tur, 12. Jautājumā, tur 60 eiro, tu izdomā, ka es ņemu 60 eiro un viss, un, bet vai es varētu redzēt nākamo jautājumu? Nē, tādas iespējas nav. Respektīvi, ķipat. Man tiešām tā, ka tā bija oģinālā, kad jautājumu tu redzi, un tā tev izvēli. Jā, jā kā, un, it kā bija, bet man ir... Tā, nu, jā vai nē. Jā, bet manā programmatūra, diemžēl, to neatbalsta. Tā kā es nevarēšu tev tā izdarīt. Ķipa. Nu jā, es saprotu, tev nav budžets. Nē, nē, nav, neiet runa par budžetu. Iet par to, ka es vienkārši... Ne, nav vienkārši, nu, reāli pogas, lai es to varētu tā izdarīt, ķipa. Tā kā man ir, nu... Un jā, nu, ja es parādu arī nākamo jautājumu, tad sanāk, šo, nu, tur jautājums arī mīnusai, zin kā, es tas sēžu tos jautājumus, viņš ir domājumi un tamlīdzīgi. Nu, protams, par jautājumiem runājot, tu pats saproti, no pirmā līdz piektajam ir ķipa tā kā pirmais līmenis, jā, tur otrais līmenis, ar, viņi paliek arvien grūtāki jautājumi. Jautājumu sfēra ir vispār par visu apkārt, reāli nav tā, ka tur ir par kaut kādu konkrētu tēmu, ir kaut kādas vairākas, nu, tēmas piecas, un apmēram viņās iekšā ir tie kaut kādi tie jautājumi. Vot tā, vot, tā, bišķīt atļaujies, es te čatam atbildēšu, es iemetu Dono, tu redzēsi, vai ja tu tagad iemetīsi Dono, es laikam viņu redzēšu, bet streams viņu laikam neredzēs, tāpēc, ka es pašlaik esmu izslēdzis ārā, lai vienkārši lai mums. Man tā šeit redz, bet tikai aiz visiem overlayiem. Ā, tas jā, bet es izslēdzu vispār, tā kā, lai vispār nevarē. Nu, cipā, ja iemet, tad nebūs alerta vispārīgi. Jā, es ar tiem alertiem baigi nemīcījos. Vienkārši atsēc alertus un viss. Jā, es skatīšos caur savām tām programmām, bet es negribu, lai zekāna rādās. Stream events. Yes. Vai ko tu izmantu. Yes. Tā. Es... Okay, varbūt ir kāds jautājums no čata Jurim pirms Juris sāks spēli, varbūt, bet kaut kāds normāls jautājums, tādus zolīdus, jo, principā, koncepts manam šitam šovam ir tāds, ka mēs spēlējam spēli, un tur parādās jautājums, un pirms tu parādās pareizās, nu, tās atbildes, nepareizās atbilžu varianti. Jā, pareizās. Jā, es tev vienkārši, nu, jautāju kaut kādus jautājumus, nu, saistībā ar to, nu, tā kā, nu, parastus jautājumus vienkārši, un tad mēs ar tevim bišķī tā kā runājam un paralēli spēlējam, lai tas nesanāk tā kaut kāds speedrun, zini, tur ātri atbildi ir, nav un viss, tā kā tā mēs ar tevi pasēžam, parunājamies un karoči, atpūšamies. Jā, tu droši vari, tur nezinu, es nezinu, kaut ko, nu, tas lai nesmuki skanēs, bet, nu, ēst, dzert droši vienāga, man pilnīgi vienāga, vari droši, bet, kad ir jautājums un ir atbilžu varianti, lūdzu, rokas uz klaviatūras neturam, nerakstam, jā, nevienam nezvanam tur, jā. Man jau nav. Jā, tur, okay, čatu arī nelasam, spēlējam godīgi, lai ir reāli interesanti. Jā, droši. Jā. Ok, es dzirdēju, ka cilvēki teica, ka tu jau nolēmi kaut kādā jautājumā cashoutot, nu, tā kā cashout taisīts, ja tu aizies līdz kaut kādam jautājumam. Vai tas... Vai kā, kāds tev plāns? Tu taisies iet līdz galam? Vai arī tu taisies cashout kaut kādā brīdī, ķipa? Redzēs. Redzē? Pagad, tad tev ir plāns, es redzu pēc acīm jau, ka tev ir plāns kaut kāds. Ka tu jau tur... Nē, labākā gadījumā iet līdz galam. Jā. Vai teikt, mani nekas nespiešu. Bet tu būsi priecīgs, ja tu tiks līdz desmitiem, tā kā desmitu atbildēs pareizi? Jā, vismaz līdz desmitiem. Ok. Pagam, nē, tas ir minimums, kas ir jāsniedz, zin. Ā, ok. Pagam, viņš domā, ka tā ir īsta nauda, bet tā arī ir īsta, viss kārtībā, tā arī ir īsta. Tā raksta, ka tu cashoutosi uz 3 eiro diršana, vai ne? Mēs jau visu ko dzirdē. Jā, ok. Tavu streamus.
Nu labi, tur ir daudz sliktu cilvēku, neklausies viņu. Armijam gan gājas diezgan sūdīgi, ar visu manu palīdzību viņš jau pirmajos jautājumos piecos izmanto visu papildus. Kā tev ar papildu iespējām? Ir kaut kāda taktika, ķipa, ko tu nu, pieturēsies, tur nezinu, neizmanto tieši to vai tieši to izmantot kaut kādā īpašajā brīdī? Vai kā ar papildu iespējām? Nu, jā. Tā tīri, ja? Kā būs, tā būs? Pie sarežģītākiem jautājumiem, zini. Kas nav ikdienā. Tā. Nu, godīgi, es liku tos arī pirmajā šitajā te līmenī tos jautājumus, un tur jau izskatījās diezgan tā kā, nu, bija tie āķīgie, zini tādi, kuri tā kā, ja tu zini, tad tu zini, ja tu nezini, tad bļāviens, tad ir bišķīt pagrūti, es jau arī pirmajā līmenī ir diezgan tā kā pagrūti. Jā, to jau parādīja jums. Jā. Jautājums Juris šodien dzers, vai viņš beidzot būs skaidrāk? Kāpēc beidzot? Pirmkārt, Juris nedzers tās katru dienu, nevajag, bet vai tu šodien kaut ko lietosi, vai tu vai nelietosi spēlējot? Pagaidām jau būs sūri. Pagaid, tev ir kaut kas tur, kaut kas paslēdz? Nu, ķipa, tā kā, nu, ja vajadzēs. Tā kā. Ir kosīts, kosīts. Okay. Nē, tu droši vari, pilnīgi vienalga. Galvenais, jā, galvenais nevajag bišķīt pat traku, nu, cipas pats saproti, jā, tā kā kontrolējam situāciju, jā. Bet Okay. Saka, ka Zuti šodien zvanīja Jurim par treniņu. Nē, tas... nezinīju. Bet es esmu redzējis, ka tev bija tāds donation goals, tā kā tu taisies, jā, vai tas tā kā, vai tas tipa vienkārši prikolu pēc bija? Zinot to, cik Zūtis ir aizņems cilvēks. Jā. Bet viņš īstenībā, viņš teica savos streamos, ka viņš diezgan tā kā pretī nākošs, ka viņš tā kā būtu gatavs actually, tipa. Bet viņš to visu gribētu streamot, kā es saprotu, tā kā, ka viņš to gribētu vai nu filmēt, vai nu kaut ko tamlīdzīgi. Nu, zini, es jau arī no tāds pašas puses. Ā, nu labi, tad jau viss kārtībā. Tad jau tikai vajag sazvanīties un sarunāt. Okay. Vai nav tā, ka tikai vienā kanālā tas viss ir. Jā, pareizi. Labi, okei. Okay. Nu ko, sāksim? Tu redījiesi? Jā, yeah, duš. Vai tu esi gatavs? Okei, okay, man te bišķīt ir... Jā, esmu gatavs. Viņš vajag iemīcīt tā programmiņa saslēgt. Okei, okay, tā muzaciņu. Pārbaudīsim uzreiz, kā tu teici, muzaciņu vai varēs dzirdēt, jā? Ja? Mm-hmm. Let's go. Dzirdi? Nē. Tu nedzirdi mūziku? Nē. Ok, mums ir problēma. Mums ir pirmā tehniskā problēma. Uh-huh. Ieslēdz, es tev streamoju, ieslēdz, tur varbūt ir izslēgta tev mūzika. Nu, cipa skaņa, iekš Discorda, ko es tev streamoju. Mhm. Nu, pateikšu tavā streamā dzird, bet DC nedzird. Ok, DC nedzird. Man ielagoja, kā neielagoja, atlagoja laikam. Tā, pagaidi. Mm-hmm. Ok, sākās jau pirmās tehniskās problēmas. Manā trīs ekrāni jau varētu. Tas ir dabiski. Ok, pamēģinam vēlreiz. Tagad dzirdi? Kaut ko dzird, jā. Ir mūzika, jā? Jā. Ok, nice. Ok. Galvenais ir izkurēnēt. Labi. Arī, zini, vai pie kādas jautājuma izgāsos, galvenais ir piedalīties un pārdīt foršu laiku. Exactly. Mēs vispār nekur nesteidzamies. Uz jautājumiem arī aizmirsu pieminēt to, ka nav nekādu laika ierobežojumu. Tu vari domāt, cik vien gribi. Nu, protams, ne līdz rītam, nu ķipat, bet pats saproti. Jā, saprotu. Tu vari domāt un vispār mierīgi un visi mierīgi. Ir kaut kādi vēl jautājumi, pirms mēs sāksim? Kaut kādi vēl? Iepaši nav. Nav. Ok, so, nu tad slēdzam iekšā. Pirmais jautājums. Pirmais jautājums ir ļoti interesants, saprotu, jā. Kāds sievietes dzimuma orgāns atbild par orgasmu? Nu, principā, vēl atbilžu variantu es vēl nedodu, bet tev varbūt jau ir kaut kas, nu, apmēram, kaut kas jau. Apmēram uz to pusi. Jautājums. Nu, jautājums ir interesants, jā, bet tur ir arī interesanti atbilžu varianti.
Tev kā, tev ir tā kā, nu par, okay, nu mums visiem ir tur orgāni un tā tālāk, bet tā kā par sievietes orgāniem, tā kā, nu, kāda bioloģija, bioloģija, ne, tā bija anatomija, kaut ko atceries vēl tur no skolas laikiem? Zinīs, baigi sen skola bijis. Baigi sen skola bijis, jā. Okay. Jā. Tad, 10 gadu atpakaļ. Pagaid, cik tev gadi tagad ir? 29. Ah, man šo, a šogad 30 paliek vai, vai ne? Jā, maija. Nu man, man šogad 27 paliek. Mēs tagad tikai 3 gadu šitā te. 3 gadu starpība. Jā. Labi, es domāju, šits nebūs grūts. Atbiežu varianti. Kāds sievietes dzimuma orgāns atbild par orgasmu? A. Klintons. B. Klitors. C. Kaunuma lūpas. D. Maksts. Maksts. Aizmirst pieminēt, ka man šajā programmā, diemžēl, nerāda jau, nu, tipa tās tur garumzīmes. Jā, jā, es zinu, ka nav garumzīmes. Garumzīmes, ņūna tie tur, jā. Klintons, taču tas nevarētu būt. Klintons nevarētu būt, domā. Varbūt ir tāds orgāns, Klintons, mēs nevaram zināt. Tā kā nav dzirdēts. Nu, es arī ne. Es, nē, nu, vispār, Klintons ir dzirdēts. Bet vai tas ir... Jā, Bills Klintons. Jā, jā. Viens no ASV prezidentiem, kas ir apmikrējis Latviju. Savā prezidentūras reka. Oi, labi, ka es tev neliku jautājumus par šitiem prezidentiem. Man bija doma, bet īstenībā izklausās, ka... Nē, tas ir viens, zin, ievērojumas personības. To jā. Taču visi zina. Nu, es pieņemsim neatceros, ka nezinātu, ka šitas te Bills Klintons ir bijis Latvijā godīgi. Godīgi teikšu. Godīgi es tur neinteresējos vispār par tiem prezidentiem un tā tālāk. Pirmais Latvijas prezidents, tu atceries, kurš ir? Pirmais Latvijas prezidents. Jā, jā. Kopā ar brīvo Latvijas raiku vai ar... No, labi, Latvijas raika vai otrais Latvijas raiks? No tas ir tā, tas ir prosti jautājums no malas, es nezinu, kāda... Pirmais OG Latvijas prezidents Jānis Čakse. Okay. Otrais no. OG, tā kā pēc Padomu Savienības Gunts Umans. Okay. Okay, okay. Es zināju, ka Čaksta tur tālāk jau bišķi pagrūti. Mm. Labi, nu tad atgriežamies pie mūsu jautājuma. Kādu atbilžu variantu tu izvēlēsies? Tev C un D? Man tas šķiet. Tev C un D? Jā. Zini... Zini, man morgans. Atsvēks vārts. Atsvēks vārts ir Zimu Morgans. Nu labi, es jāskatās tā, tad Klintonu mēs, protams, ka vispār, nu tā var dzēšam ārā, vai ne? Jā, Maksts tā ir tāda, ka kopistiskā. Nu tā ir peža. Nu jā, nu okej, okej, okay, okay, nevajadzēja jau tik traki, jau nevajadzēja, okej. Okay. Jā, vagīt, būsim godīgi. Jā, Kaunuma lūpas ir ļoti tuvu. Klitors... Arī kaut kur turpat tās apkārt. Brandas. Jā. Gagā. Skraida, jā, jā, jā. Palo Santos. Palo Santos. Okej, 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 okej. Tak. Ej. Pagai, ja es izskrīt pirmā jautājumā, tad visi, ja? Nu jā, tad ir visi, jā. Tad ir dirsā, Juri, tad tu esi izkritis. Tad mūsu šovs ir beidzies. Tāpēc... Tāpēc ir sācies. Jā, nē, nu mums ir sācies, teiktiski, bet es ļoti negribētu, nu, ne, es ļoti negribētu, lai viņš... Nē, man tā vai, nu, C vai D. C vai D. Kāpēc ne A vai B? Tas nebūtu loģiski. Nebūtu loģiski? Jā. Tāpēc zinu, ka
Negribas izmantot papildu iespēju pirmajā jautājumā. Nu, bet ja tu neizmantos papildu iespēju, zin kā, var beigties viss slikti. Bet tajā pašā laikā, nu nezinu, nu tā kā izmantot papildu iespēju uz tāda tipa jautājumu. Tas tā kā, nu tas nav slikti. Tipā. Labi, tas nav tās ikdienas jautājums. Tas nav ikdienas jautājums. Tas ir tas jautājums, par ko es tev teicu. Vai nu tu zini, vai nu tu nezini. Un viss, nu tā kā, bļēd, nu es tur neesmu eksperts, nu nezinu. Labi, davai 50-50 paņemsim. 50-50 tu vēlēs ņemt. Jā, zinu. Ok. Visādu gadījumu. Davai, Jūris izmanto 50-50 uz pirmo jautājumu. B. Tu esi pārliecināts savu atbildē? Jā. Nu, Jūris atbild B, vai B ir pareiza atbildē? Un... Pareizi! Let's go! 1 eiro krajkasīka! Let's go! Tas nav ikdienas jautājums. Jūs arī nosāktu pie pirmā jautājuma. Exactly. Vispār, plus rep, ka Juris ir atnācis un piedalās. Ja, tā kā, nu, okei. Okay. Es atradu Jura vājo vietu īstenībā. Vājo vietu, tā kā viss. Es labi, ka es neliku par kaut kādiem... Nē, ja es liku par prezidentiem, tad tu tiktu galā, bet nu šitas... Okay. Labi, nākamais jautājums. Davai. Ko Latvija atzīmē 18. novembrī? Nu, ņemot vērā to, ka tu jau te iepriekš teici par prezidentiem, es domāju, šis jautājums būs vispār easy, pilnīgi easy. Jā, tad, šis būs ar cigāru. Ko Latvija atzīmē 18. novembrī? Atbilžu varianti. Latvijas Republikas... tā, mums ir problēma, ja laikam. Laikam pa garu atbildes bija. Pastīsimies. Es tev nolasīšu. Man viņas te... Man pieejams, tev laikam nav pieejams, tāpēc, ka pārāk garas viņas ir. A variants. Latvijas Republikas proklamēšanas dienu. Lāčplēša dienu. Eiropas dienu. Vai Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. A variants. Tu esi pārliecināts kā variants. Jā. 100%. Fun fact par 18. novembru īstenībā bija vienīgā, man tā šeit, izdevīgā diena, kad varēja to darīt. Līdz, jo tajā laikā man tā šeit bija tāds, ka starp to periodu uz Latviju neviens neskatījās, bet mēs izmantojām savu tā šansi. Pokrāmēt savu valsti. Okei. Tas ir no filmas, laikam, Rīgas gītu ir tāds citāts. Tātad atbildžu variants A, Latvijas Republikas proklamēšanas diena. Jā. Atbilde pieņemta, un atbilde ir... Pareizi apsveica Jūri ar 3 eiro krajkasītē. Nu, te gāja runas, ka tu taisies cashoutot uz 3 eiro. Bet, nu, izskatās, ka mēs iesam tālāk. Tie tavi sīkie heiteri. Tie mani sīkie heiteri. Okei, pieņemsim. Nākamais jautājums. Bez kā nav iedomājami pica? Vispār tev picas patīk? Jā. Kā ir ar picām? Pēdējo reizi pica ēdu, kad... Domino's taisījies to jā. Jā, pareizi, jā. Bet kā, kura tev ir mīļākā vispār? Nu, es tikai vienu reizi biju. Nē, nu, tu, nu labi, ne tur, bet vispār es nerunāju par to vispārīgi. Kāda tev patīk? No brendiem? Kurš? Nē, vispār tā kā picas, ķipa. Ir tur margarītē, nemaldos, tur ar desu, ar jūras veltēm, ar kaut ko tam līdzīgi. Nu, jā, kas ir pepperoni, nevis tā New York. Ah, New York. Pits. Okei, man lauku jā, ļoti garšo. Jā, pizza garšo. Okei. Man garšo lauku ar tiem marinētiem gurķiem, karoči, ar visu. A, tev, vat, skat, Juri, pizza ar ananāsiem vai bez ananāsiem? Tu vēl domā? Tu teikt. Tu vēl domā? Varu ēst, bet...
iekāds uzsauc, tad jā, pats es nepirktu. Ha, pareizi, pareizi. Es redzēju, ka vēl ir iespēja picu pasūtīt ar šitiem te, ar aprikozēm. Esi dzirdējis? Nu, zini, visu ko iespēja pasūtīt. Man tās šeit ir iespēja arī pasūtīt ar balto brīnumiņu, kas no Džekiem nakāra. Okei. Labi, atgriežamies. Būsim godīgi. Okei, okay, chill. Tātad, bez kādām iedomājumā pīca. Tā kā jūka nejūt, ja? No sērijas. Nē, es nebiju gaidījis kaut ko tādu teiks. Okei. Jā, atbilžu varianti. Sāls, salāmi, siers, gaļas. Bez kā nav iedomājama pīca. Tā, salāmi ir, ar sieru ir, ar gaļu ir. Sāls? Nē. Te laikam ir pareizāk domāt, kas ir katrā pīcā. Tā kā vot katrā pīcā. Nu, main pīcā būs apmēram sieks būs, gaļa būs, tarami? Jā. Nu jā, sāls? Bet bez kā nav iedomājami pīci. Ja mēs tā kā paņemam pīcu un noņemam sāli. Okei. Okay. Ja mēs paņemam pīcu, nu tā tālāk. Zini, tas ir tas... Tas ir triki. Ir sketchy, jā, ir sketchy jautājums. Īstenībā ar visu ir iedomājuma. Tikai ceturtais rīksteji. Bez kā nav iedomājuma. Nē, nu iedomājuma, bez nekā, bez... Nē, tu pareizi pateici, jā, pici jau var iedomāties ar jebko, bet principā viens... Man šeit nav jautājums formulēts pareizi. Nē, nu labi, okei, ja tev nav... Bez kā nav iedomājama. Jā, bez kā nav iedomājama, okei. Okay. Nu, noformulēsim viņus citu, tas, tā kā... Tas, kas nevar būt uz pīcas? Nē, tas jautājums ir tāds, tā kā, kas vienmēr ir iekšā pīcā? Nu, ļoti retos gadījumos nav, bet pārsvarā vienmēr ir iekšā pīcā, tas vienmēr. Sirgs. Sirgs būs vienmēr. Čau, Elvī! Salami? Salami var arī nebūt. Jā, tas ir veģitālie špīces, kuras ir jāizredz. Un gaļa? Arī... Salami un gaļa varēja mēs vienā kategorijā. Nu, varēja vienā kategorijā, bet nav. Bez idejas sieru? Nav iedomājama. Nu, es teiktu, ka varbūt tev ir taisnība, ka jautājums nav pareizi noformulēts, tad es tev viņu varu tā kā pārformulēt, tā kā. Kas vienmēr ir iekšā pīcā, tā kā, kas vienmēr, nu vienmēr ir, nu liela, nu 90%, nu vienmēr ir iekšā tas. Nu, sieks būs. Toši. Tu man nejautā, tu izvēlies pareizi atbildi, es tik nospiedīšu pogas, jo mēs redzēsim. Pārgaidi, es domāju skaļi. Labi, viss kārtībā. Sarami toši nē, gaļa nē, jo mēs būtu tās augļu pīcas, mēs būtu vegānu pīcas, mēs būtu... Gaļas pīcas, bet sieram jābūt. Vienai kaut kādā īpaši gadījumi atnāks un pateiks uz bez siera. Viens, tas ir sarami. Tak. Sarams. Es mums TikTokā vēl tur iet streams. Ai, TikTokā arī, jo, TikTok skatītāji. Ja jums paliek garlaicīgi, es TikTok skatītāji, varat droši nākt YouTube'ā. Mums streams ir gan YouTube'ā, gan TikTokā. Es ieslēdzu iekšā TikTokā pamēģināt, kā tu vispār būs, bet te izskatās ir interesanti. A kā TikTokā tikt iekšā kaut kādos tajos trendos tur? Kas jādara ir?
Tur jāmaksā kaut kur ir. Oi, tas ir īstais Petros. Twitchā nebūs tikai tāpēc, ka Juris ir banots Twitchā, līdz ar to, nu tā kā es neriskēju streamot Twitchā. Katram gadījumam, jo varētu arī nesaiet. Triki jautājums es skatos, Juri, tev triki jautājums. Vieglāk bija pajautāt kaut ko par Latviju, kaut ko par vēsturi. Izskatās par vēsturi, tu tur reāli šarī. Par pīcām kaut kā nav. Man zinu, tas tā. Izmantos papildu iespēju? Nē, kā? Tas būtu baigi stūpi pie trešā jautājuma. Par trešais jautājuma? Bet tu vari brāli pasaukt. Es tev atļauju brāli pasaukt, ja tu vēlies. Nu tā kā prosta, tas bez papildu iespējām. Čista prosta, ja tu vēlies. Lai viņš nāk arī. Nu, iedomāju. Mans sirds vai bērk? Es zinu, ka pārāk mēs ilgi sēžu. Nē, vispār, mēs vispār nekur nesteidzamies. Tev ir tik, cik tev vajag laika, tik arī tikai vajag. Mēs nekur nesteidzamies. Nu, 90% gadījumu main produkts mēs bratkot būs sirds. Davai sirds. C sirds. Tad tu izvēlies pizzās, Juri. C. Ok, ok. Tad tu izvēlies C variantu. Mhm. Atbilde ieņemta. Un atbilde ir pareiza. Jā! Apsveicam ar 5 eiro! Ar 5 eiro jau kā... Nu, zini, kad... Bija nepareiz noformulēts jautājums. Ja es jau pārformulēju, nu tā kā, ķipa, es jau zinu pareizās atbildes. Tas tā, tas vienkārši uz nākotni, ka vajag tādas jautājumas pareizāk taisīt. Es zinu, ka ir jātaisa. Viss, my bad, jautājumi pieņemu. Labi, davai, nākam. Jā. Tu vari droši, ja tu vēlies, brālis var apsēsties blakus un palīdzēt. Ķipā, es arī domāju nākotnē pamainīt bišķīt formātu, ka var būt, nu, cilvēki pa diviem. Tā vienkārši interesanti, okay. Arī pašiem cilvēkiem, tā kā droši, ķipā. Ok, bet tikai bez ķipā, tā, ka bratka aiziet, paskatās Google un atnāk, ķipā, bez šitiem variantiem, ja, tikai bez šitiem variantiem. Ok, nākamais jautājums. Sīvietēm vienreiz mēnesī noteikti cikls. Nē. Cikls, kuru sauc par A. Mēnesis cikls, B. Meneriālais cikls, C. Menstruālais cikls, D. Minerālais cikls. Menstruālais. Mēnkas. Pārsvēr jau mēnkas. Mēnkas. Čat, uz iepriekšēju atbildu bija 2 pareizās atbildes. tā kā, ģipa, viss kārtībā. Mēnkas. Sauc par menšreizē. Menšreiz. Par mensuālis. Cikls. Es redzēju īstenībā, ka tev ir tur viena meitene, ar kuru, no kura tev normāli komunicē, ja nemaldos ar Anni, ja viņa, nu, tu sauc pareizi, ar viņu tur Ome TV un tam līdzīgi. Nu, var izmantot papildu iespēju, pazvanis draugam, zin kā, pazvanīt, pajautāt, tur stabilizinās, toši nezinu. Zini, pagaidām vēl ne. Okay. Es aizmirs pamainīt jautājumu. Mēs labis cikls. Tāgi, kaut ko ir dzirdēts mēsuālais cikls? Nu, minerālais arī ir dzirdēts, un meneriālais, un mēnes. Nē, minerālais tas ir ar minerāļiem, tas ir, ko ūdenī tā kā liek iekšā. Minerālais, nezinu, mēnes cikls, tas varētu būt aptumsuma laiks. Varētu būt. Es redzēju vispār dzīvē saules aptumsumu. Tikai savu video. Jā, es arī. It kā mums Latvija arī varēja redzēt, bet kaut kā paliet garām. Bet es reizi, tu 50 gados notiek. Laikam, neesi interesējies, neskatījies. Pēdējo reizi metēšu kaut kādā. Ok, kurš izdomāja šos jautājumus? Es izdomāju. Labs jautājums! Ļoti grūts jautājums, kā redzat.
Viņš nav, tā kā katru man dienu tu to nejautā. Šitam bija jābūt otrajā kategorijā. Otrajā kategorijā? Nē, nē, Jūri, šitas ir pirmajā kategorijā. Nē, ja es riktu, es šito riktu otrajā kategorijā. Es jau tā, īstenībā tur daudz ko mainīju, tāpēc, ka, nu, īstenībā tur, nu, tā kā, jā, es tā kā skatījos, es tā kā iedomājos, kā tev būtu kaut ko tādu atbildēt, un tad domāju, bļi, nu, tur čista varētu arī nezināt, un, jā, nu, sorry, bet, nu, šis ir tikai pirmā līmeņa, bet, tā, savukārt, otrā līmeņa jautājumi varētu būt vieglāk nekā pirmie, ņemot vērā, kā tu zini vēsturi, un, Man šuļi saka C, bet... Varbūt ir jāieklausās čujā. Zin kā, dažreiz varētu būt šitā te? Jāiet C. Tu esi pārliecināts? Mensuālais. Man šķiet jā. Mensuālais cikls. Saistīts man tešķiet sīvieta. Kaut kas tu... Tā ir tava galējā atbilde? Jā. Juris atbilde. Sīvietēm vienreiz mēnesī noteikti cikls, kuru sauc par C menstruālais cikls. Atbilde ir pieņemta un atbilde ir... Pareizi! Let's go! Piedodiet visiem, kam bija mīnsausas. Nē, nebija starp citu, viņš šo te... Apēda, skaņu kaut kā, nebija. Nē, es, ja nu kādam tu ir kaut kāds Maksims sausiņas, zini? Nē, es caur savām dzirdēju, ka tev tā kā nogrieza skaņa, tā kā tu biji jēj un pazuda, ķipa. Viņš tā kā noise reductions, laikam, kaut kāds nostrādā. Varbūt. Nu ko, kabatiņā ir 7 eiro. Ja tu atbildi pareizi uz nākamo jautājumu, desmitnieks, tev būs kabiņa, bet ja atbildi pareizi uz nākamo jautājumu, tad tev viss nostabilizēsies. Nākamais jautājums ir pēdējais no pirmā līmeņa kategorijas, un tas ir. Kurā no dotajām platformām nevar streamot? Atbilžu varianti. Facebook. Draugiem LV. Kik. YouTube. Tak, Facebookā var streamot, stūkstam viņiem saucās, tas viss servis Facebook Gaming. Jā, tu esi streamot kādās Facebook Gaming? Varbūt vienreiz, varbūt divreiz tā pamēģināt. Ok. X, visiem labi zinām platformu. Jā, ok. Viņa radās tieši tad, kad Twitch pieņēma ierobežot gambrerus rēros. Ok. YouTubes. Viena no populārākajām platformām. Nē, gan viena no populārākajām. No visām šīm dotajām šī varētu būt populārākā. Ok. Platforma, auditorijas ziņa. Ok. Draugiem LV. Kad pēdējo es biju draugiem LV? Vot godīgi, es tagad, es īstenībā par to aizdomājos. Un ļoti es atpaļu, bet es atceros, kā es izdzēsu profilu, es izdzēsu profilu, bet tas... tur bija, tas bija ļoti sen. Nu, taču gadi pat 15 atpakaļ varētu būt. Ok, 2007. Kurs tāds 8. gads? Jā, varētu būt. Es atceros, kā es vēl draugos pokeri spēlēju. Nelegāli. Dumbled. Jā, sūtīju statistiku. Plus viņš čatā jūs sūtījāt draugos statistiku, lai skatītos, kas atmeklē jūsu profilu. Es skatījos. Bet, jā, bija dažādas spēles, bet atceros, ka kaut kā vienā brīdī parādījās jau tad Facebooks, tā kā jau kļuvo populārāks, un visu kaut kādu... Nē, nu, Latvijā man tā šeit vajag projām draugiem LV populārāks. Jā, nu, man tā šeit vajag abi varētu būt konkurēt spējīgi. Domā, es... Nu, labi, okei, okay, es neko... Nē, zini, tā bija kaut kāda tur pasaules mape. Ar soctīkli, jā. Kā viss
bijušais padomu bloks, vai kā tu gasīja Ukraina, viss tās valstis, vai kā Eiropa plus, jā, Eiropa feisīts, jā. Afrika arī veist feisīts, laikam, no, man... Amerikā MySpace. MySpace vēl? Šā, blie, nu vispār te kaut kāda senioru platformas nevar būt. Nē, jā, tas vai viņš vēl dzīvs. Es domāju, ka draugiem LV ir... Nē, viņš ir dzīvs. Draugiem LV ir dzīvs, bet... Nē, es par MySpace. O, nē, ir vēl dzīvs. A, ko tu tur internetā surfo? Nekāds Google palīdzība? Nē, tas nav atbilžu. Nekāda Google palīdzība, slēdz ārā. Jāvi. Visi, slēdzam ārā. Man nav Google. Nu, labi, Opera vai kas tur Chrome, es nezinu. Nē, nu, paka Chrome, lai Google, kas tev tur? Bing? Jandex, kas tev? Gābi, B, draugiem LV. Draugiem LV nav tik advancēta platforma. Vistībā dīvaini, piekrīti, ka viņi varētu. Viņi savulaik varēja pirmie to izdarīt, un tad viņi varbūt vēl būtu tā kā vēl... Nē, nu... zini, varbūt tajā laikā tas nebija tik attīstīts. Es atceros, ka bija, jo es atceros, kā man bija draugiem LV, un otrā tabā man bija tas Justin TV, ja nemaldos, vēl bija, tā kā Twitch nebija tas, Twitch. Tas ir vēl pirms Twitch. Jā, bija kaut kāds Justin, man liekas, ka bija vēl kaut kas, un viņi vēl reāli... Originālais Twitch Justin TV. Jā, bet nebija vēl kaut kāds? Kad Amazons nopirka, nezin, Justin TV vai Twitch, tad viņi pārdēvēja pat Twitch laikam. Labi. Tad galējā tava atbilde, kura ir? B. Draugiem LV? Jā, jo tas ir sociālais tīklis. Okay. Kur nav nekāda dzīvības pazīmes uz streamošanas funkcijā. Ok, atbilde ir pieņemta. Un atbilde ir... Pareiz. Apsveicam ar 10 eiro! Yes! Jā, šis ir Janusi, zin. Okay. Pagaid, šis, pagaid. Okay. Jo, koferis vēl joprojām, tikai koferis šmet čatā, mums joprojām vecā mūsu norunava palikusi spēkā. Okay. Jā, šis ir par visiem tiem. Par visiem? Heiteriem, ko... kas neticēja, kad es nonākšu. Exactly! Kēšau tošu uz trešo jautājumu. Jā. Ejiet projām. Jā, heiteri neskatāties, tikai atbalstītāji. Juris ir sekjūrojis 10 eiro, tas nozīmē to, ka ja Juris nākamajos piecos jautājumos, atbild nepareizi, viņš tāpatās dabū 10 eiro. Dešums garantēts! Dešums ir garantēts, let's go! Kas tev tur, Koskenkorva ir jau visi jau atmaksājusies, jo jau. Let's go, jā, easy. Jā, kosīts. Jā. Nē, vienu šotiņu var, bišķi. Pagad, uzdzēri tikko vai neuzdzēri neko? Nē. Kā? Vot tu, ok, vot šitas ir mans jautājums. Mīcē uzdzēri. Kā tu vari dzert, nu tā kā reāli dzert, un kā tu vari neuzdzert neko virsū? Es vienkārši nerubīju, kā? Čipa, tas nevarētu būt... Varbūt organisms spēcīgāks. Tev tā kā nav cipa, ka tu iedzeri un tev vai nu riktīgi dedzina vai nu tā kā nāk uz augšu? Nu, man mazliet ir, bet tas tā. Bet kā? Un man raksta, ka ir štūka 300 skatītā. Jā, tu vari palasīt. Vēl neredz. Varam palasīt. Palasīt čatu bišķī, tā kā saka, mini atpūtiņa. Tā, nomienoties čatu. Jā, nomienoties. Es neesmu malkants. Lielās, ka nopelnīja 10 eiro. Lotāt pats esi manā vietā un davai dari to pašu, ko es. Vot tā, nepatīk. Jūs diršat šista štuka 300 skatās mūsu streamu? Let's go! Jurka, tu viral esi. Štuka 300! Tu esi viral! Jaundzemes vienkārši pīpē maliņa. Jā, Jaundzemes tagad skatās un domā, jāj, kā? Kā tas nodējums no interneta paspēja mani? Exactly. Bet es īstenībā esam bišķīt no sevis pateikšu. Es riktīgi esmu daudz dzirdējis tipu par to, kā tu tur
dzer un tā tālāk, tipa, nu, ka tu tur, nu, teiks, tur apvēmies wellness, kas tev tur wellness, kas notiec. Bet es tas ir bijis. Nē, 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 bet es reāli esmu priecīgs, ka tu esi vispār Latvijā un ka kaut kas tāds vispār notiek. Nu, tipa, tā kā neviens cits kaut kādu šitādu saturu vispār neražo, lai arī kāds viņš būtu. Okay. Nu, es to čatam pateikšu, lai arī kāds saturs tas būtu, lai arī ko Juris rāda, čat jums tas ir jānovērtē. Tas ir jānovērtē. Juris neiet nekādās galējībās un tur, nu, traki. Ja es domāju, ka tas, ka viņam paliek slikti, ir ļoti traki, tas nav traki, tā vienkārši notiek. Un tas vienkārši ir, nu, tas ir plus rep reāli. Ko mēs skatītos, ja nebūtu Juris? Ot, padomājiet. Ko mēs skatītos? Tā ot. Neizmirsti, ka modi aktīvi draugi. Jā, mani modi ir aktīvi. Te vispār ir, man modi te čatā no 4 gadus veci moderātori. 4 gadus veci moderātori. Es te lielāko daļu modiem neesmu redzējis, kā šaba te bija parādījies, vispār nebija redzējis. Tāda OG cilvēki, kas nespēja atzīt cits platformas, zin? Jā, es vispār nezinu. Ir tā tāda, jā, bet viņi pieņemsim Twitchā nav. Čau, Enix, sen neredzēt no Iron Country greke. O, tas tavs draugs? Zinu, Enix. Nē, viņš jau bija viens no adminiem. A tev viņa labas attiecības ir? Man jau ir normāls attiecības ar visiem, bet jūs jau... Jā, es sakāšu pēc. Jā, futbols vispirms, bet sākumā ir naudi jānopelna futbola. Paga, kas pa futbolu? Ko mēs nezinām? Nē. Kāris Brieds, futbola. Viņš tev sauc uz futbolu? Vai what? Paga, spēlēt futbolu, actually? Tu gribētu vasarā satikties ar futbolu uzraut? Čista kaut ko. Mēs varētu novākt kaut kādu streamerus un visi futbolu maukt, ne? Ko tu teici? Tas actually būtu interesanti. Aha. Un visi to streamot, katram uz pieras GoPro pielipināt un visi skraidīt pa laukumu. Zini, cik tas ir dārgs pasākums, tad katram tu GoPro. Nu pagaid, nu mēs varam, nu nē, tas nav, varam noīrēt, nu čipa, sponsorus atrast. Jā, vot tā vot. Tev Koskenkorvu sponsorēs, tu vārto stāvēs ar Koskenkorvu blakus noliktu, ja kas? Vienu banku ielaidu uzreiz dzer, visu banku ielaidu jādzer. Easy. Tā. Nu, vai tu esi gatavs iet uz otro līmeni? Jautājums ir tāds. Davai. Lai nāk garā, jau. Es tikai čatiņu izvilkšā, lai notiep čatu. Nē, pagaidi, čatu nedrīkst lasīt, tev jau tur dod... Nē, tā kā pop-out un minimizēt visu. Ok, jā. Skaties pats. Ā, tu rādīsi? Redz? Ok, labi, jā, neskatāmies, nečītojam pats galvenais, ir vienkārši nav interesanti. Nu, interesanti. Es ne tā zinu, ka tu 90% teiks nepilnīts. Nē. Čau, negribu Jurčikam pajautāt, lai iestrīmo tev diskotot savus ekranus. Es viņam uzticos, es domāju, ka viņam pašam nebūtu interesanti spēlēt, ja tipa kaut ko čītojot, come on. Nevajag. Viņš noslēpa čatu un viss. Jura bija šī tā miglaina kamera vai kaut kā nofokusēt? Tas ir Discord blurs. Discord blurs? Pagaidi, varš pieliec roku un noliec. Novāc mašu atpakaļ. A varš novāc to blūru vispār, ja tu vari? Jā, es arī domāju par to pašu. Kā tu izdarīji tagad? O, šitā? Ā, Funzijam es iedošu modu, jā, Funzijas ir čatā, man Funzijam jāiedot Mozart, es viņam parādā modu var teikt, tā esmu, Mums tiktu kā arī tur 115 cilvēki skatās, jau, WhatsApp visiem tiktu skatītāji. Nu, 115 cilvēki tiktu, ka tas ir... Tas ir Žoska? Tas ir Žoska, jā? Nu, priekš Ratvijas, jā. Ok, sapratāt TikTok, tas ir Žoska. Tad citu tie, kas TikTokā skatās, jūs varat pagriezt ekrānu, tur kaut kas jums uz ekrānu jānospiež un jūs varat uz... Nē, zini, ja mēs šeit nevis spēlētu milināru, bet runāt par jaunu Latviju. Ā, es domāju, mūsu ratingi būtu YouTube'ā 5K, TikTokā 2000. Ko tu vispār domā par jaunu Latviju? Es atzirdēju. Apišanas projekts. Man ar tā liekas, jā, apišanas projekts. Tas ir tā kā, tas coin runa. Tur, kur visi tā kā investēja. Paga.
Gaidam, gaidam, nesteidzies. Es atvainoju. Viss kārtībā, sakārto visu tur. Kaut kas notiek. Man 400 skatās TikTokā, tie 200 nieks. Da labi, DJ Einārs padalīsies saviem TikTok skatītājiem. Pateiksi TikTokā, lai nāk skatīties. Kā YouTube kanāls sauc, kur strīmoja? Tu vari iet manā profilā TikTokā, vari iet manā profilā nospiest. Ja nemaldos, man profilā ir links uz manu YouTube kanālu. Bet tu vari vienkārši, nu cipa, ja nav, tu vari iet YouTubeā uzrakstīt kā ģenerāla Eksa. Es līdz tās atnāks. Jē, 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 viss čil, viss čil. Minūte. Jē, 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 viss kārtīvi, viss kārtīvi. Mēs dziesmiņu paklausīsim. A, kur lielais streams? YouTubeā. TikTok skatītāji, lielais streams ir YouTubeā. Jūs varat nākt YouTubeā, ierakstat meklētājā ģenerāla Eksa vai iet manā TikTok profilā, tur man ir šitas te. Ir mans, ir links, man liekas, manā TikTok profilā, ir links uz YouTube. Man liekas, ka ir. Viņam pie durvīm zvana tāpat kā tev sākumā. Kur man zvana? A, jūs man TikTokā jau es nezinu, es kā TikTok skaņu var ieslēgt, man liekas, ka tur, nā, es neslēgšu, nā, bet jūs man tur kaut kādas zvanat pie durvīm. Zvanus kaut kādas. Es varu ieslēgt, kamēr Jūris ir aizgājis, varam ieslēgt donācijas. Ok. Tur man tā donācijas kaut kur ir aizgājušas. Cactus 2 euros. Tur Juris danso, jā, fonā. Man tev vajag bišķīt sakārtot alertus. Kurš ir tas alerts? I guess šitas ir īstais. Jā, tagad alertiem vajadzētu rādīties augšā. Nu, varbūt tagad, tieši tagad, tālāk es nezinu. Kāpēc nesaki paldies par rozītēm? Eju, TikTok skatītāji, paldies par rozītēm! Nu, paga, es ieslēgšu skaņu. Vienkārši nav skaņas, es nedzirdu, ka kāds būtu kaut kāds rozītes. A, kas ir rozītes TikTokā? Var man kāds paskaidrot? Kā tas strādā? Cik tas ir? Cik tas ir? Kā to vispār dabūt ārā vai kas ir, tipa? Unzīs ir timeoutēt, trīs reizes pajautāja tā modu, visreizes mutot. Es viņu neredzu čatā, Funzi ieraksti kaut ko čatā, beidzat viņu mutot, šitie te. Moderātori, beidzat Funzi mutot YouTubeā. Nevajag pārāk marinēt, Jurim jādod vēlāk uz skapi, tur pasākums LGBT. Nē, viņam nav nekur jāiet. Juris pats izlems. Ko jūs viņu Jura vietā visu izdomājat? Viena roze 2 eiro, ko tu dirs? Nopietni? Viena roze 5 eiro? No way! No way! Cik jūs man rozes sametāt TikTokā? 5 rozītes 1 dolāra cents? Ai, dirs tad skaidrs, pagāj. Tad jūs man reāli troļojat. A, kāpēc man ir valūta kaut kādos dimantos? A, cik ir viens dimants? Jura brālim varbūt draudzeni tagad ciemos? Nē, Jurka brālis tur kaut kādā atnāca, bet kaut kur Jurim kaut kas notika, man liekas. Tagad ir 700 rozes kopā? Nema rāda 307 dimanti. Paldies, Bjober, par rozītēm. Maziņā zandiņā rozītes mētā. Kaut kāds, kas tie tādi ir vispār? Kas tas pie vēlni ir? Viena roza 0,01 cents? Pagā viens dimants? 10 eiro, ne, diršana, tā ir diršana, jūs man melojat. Labi, te kaut kāds, man kaut kādu blociņus kaut kādas iemeta. Blociņus un pirkstiņus kaut kādas amēta. Ok, es alertu slēdzu ārā, visi Juris ir back, es alertu slēdzu ārā. Es nedzirdu tevi. Alertu slēdzu ārā. Piedošana? Nē, viss kārtība. Mēs vispār nekādās. Nē, vienkārši kaut kādu daunu, vienkārši sāku uģālīt pa vogu. What? Okay, tas gan nav, pareizi. Ko tu darīt tādā situācijā? Es ja nezinu. Es, ja godīgi, ja tas būtu regulāri, es pazvanītu policijā. Nu, čipa, kas pasūlē? Nē, piemēram, tagad atnāk kaut kādu tev skatītāju un prasa hujāli pa logu apīkām. Nezinu. Tev mikrofons bija šī čarkst. Nezinu, tur kaut kā, tipa, tā kā tu runā tieši. Tā kā tieši parunā? Jā, tev tā kā būtu kaut kāds tā kā dīvaini skaņa tāda. Nezinu, kā viņa. Labas mikrofona.
Tagad? O, tagad, tagad labi, tagad labi, tagad labi, tagad ideāli. Tagad labāk? Jā, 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 ideāli, ideāli, ideāli. Un gaidz, varbūt. Tā, nu okei, okay. Ko, Juri, ir otrais līmenis, es domāju, ka mēs varētu iet jau lēnām uz otro līmeni, vai ne? Jā, iesākt to līmeni. Mums ir palikuši, tev, ne mums, tev ir palikuši divas papildu iespējas, kas ir jautājums zāles palīdzība, kā saka. Plus tev vēl ir zvans draugam. Tā kā tas ir divas īstenībā, nu, labas papildu iespējas. Es ejam uz otru. Jā, man ir pirmais jautājums. Izsita no sliedēm. Izsita no sliedēm. Nu jā, tas nav ikdienas jautājums. No. Tas, okay. Tu atbildē, tu tiki. Desmitnieks ir nopelnīts. Un mēs ejam uz nākamo. Nākamais Minimums jautājums. Minimums ir, jā. Jā. Bet skaties, ja tu atbildi pareizi nākamo jautājumu, tu jau iepriekšējais jautājums pusi tā kā dabū, tā kā 15 uzreiz. Un jautājums ir šāds. Mūzaciņa pamainās. Kāds aparāts mēra paveikto distanci ar auto? Atbiežu varianti. Tahometrs. Manometrs. Spidometrs. Odometrs. Viss ir grūts jautājums. Es esmu jautājis šo jautājumu saviem draugiem, un viņi sākumā uzreiz atbild nepareizi. Un pēc tam viņi bišķīt padomājot, saka pareizi. Spīdumētrs ne. Ļoti smēra ātrumu. Ar kādu ātrumu tu brauc. Tahometrs. Tahometrs. Manometrs. Točno nav? Čo bi šī dziesmiņa uzslēdz, laikam labāk dzirdi tagad. Ne? Nav gadījumā. Nepagaidi. Manā gadījumā. Jā, ir visi. Okay. Šo tā rakstā trahometrs. Nav tāda trahometra. intens, tik šis ir otrais līmenis. Ja būtu trahometrs, tad viņš šķirākam parādītu, cik vecenis tu esi paņēmis. Jā. Tā varētu būt, jā. Klitometrs. Onometrs. Odometrs. Tošu nebūs. Manometrs nebūs. A, trahometrs. Jo baigi bieži ir skatīts auto kontents un tur viss rakstās par to trahometru, kad es izmēru to noblūktos kilometrus. A, trahometrs. Tā ir tava pilnīgi beidzamā atbilde? Jep. Tu esi pārliecināts? Juri, varbūt vajag iedzert kādu, nu, varbūt vajag pasēdēt, padomāt, varbūt iedzert. Varbūt ir arī papildu iespējas, tā kā. Ne, ja tu esi 100% pārliecināts, tad... Man mulsināt. Nu, protams, ka es mulsināšu, bet tajā pašā laikā varbūt es nemulsinu, varbūt es palīdzu, bet tu to nezini. Nu, var zināt. Mākonīti, paldies par eiro, bet, un Aliečik, paldies par eiro, bet pagaidām ir izslēgti alerti, nu, lai netraucē. Varbūt ir vērts pasaukt brāli čisti, lai pienāk paskatās. Nē, viņš šeit nav nešaļ. Tikai šaļīgs mašīnās. Anija, Anija čatā saka, Juri, zvani Anijai. Varbūt ir vērts piezvanīt beidzot. Pagaidām ne. Odometrs. Oh, bajāt. Odometrs. Te, galīgi atbied. Kā tu tā izdomāji, ka odometrs spēkši? Kāpēc ne tahometrs? Jo... Tahometrs var... Par kaut ko citu atbildēt.
Audometrs un speedometrs. Labi, speedometrs skaidrs. Speedometrs mēs jau izrunājām speedometru. Labi, manometrs. Speedometru, a kā ir pat dīksāga? A manometrs. Kur tu esi dzirdējis kādai mašīnai manometru? Nu, tas jau nav teicis tieši par mašīnu. Tā ir jautājums par aparātu. Kāds aparāts mēra paveikto distanci ar auto? Nav tāds, nav tāds bijis. Bet ir tāds aparāts manometrs? Nē, nav. Nav. Nav dzirdēts. Ok. Tad tava galēja atbilde? Dē. Vai izmantosi papildu iespēju varbūt? Dē. Dē tava galēja atbilde, tu esi pārliecināts. Jā. Vai Juris uzvarēs 15 eiro? Varbūt viņš cashautos un neies tālāk. Vai arī Juris tagad paņems tikai 10 eiro un dosies? Nu, neko nedosies, viņš mājās ir. Nē, zinu, varbūt pie tevim došos varbūt bija vērts, čīzīt. Varbūt bija vērts piezvanīt kādam vai pajautāt zāles palīdzību. Bet to mēs neuzrunāsim, tāpēc ka atbilde jau ir pieņemta. Un atbilde ir pareizā. Manometrs arī ir, ja nemaldos ar manometru mēra. Manometru mēra spiedienu. Ar iepās, ja nemaldos. Un tahometrs, lai nemaldos, bija apgriezieni, ja? Odometrs laikam ir. Odometrs pareizā. Man dažiet te motoli kaut kas saistīti. Nākamais jautājums, vēl divas papildu iespējas ir. Kā tev ar datoriem vispār ir? Jā, okay. Ar kaut kādiem apzīmējumiem, nu tā, Latvijā. Jā, okay. Okay. Šitas varbūt bija pat pirmā līmeņa jautājums, bet domāju, ka varbūt šis būs otrā līmeņa. Tātad, ko nozīmē SSD? Jautājumu atbiežu variantu. Solid static drives, solid state drives, cell safe drive, saule sēna diena. Man dažot, ka tu nekas nav pārīs. Solid speed. Solid static. Saule sēna diena. Tas ne? Kāpēc nē? Kāpēc nevar būt saule sēna diena? Es tāpēc jautāju par apzīmējumiem. Latvijā visādi apzīmējumi ir. Bet ne uz datoriem. Ja mēs runājam par komponentēm, tad man šeit visā pasaulē ir viens liels standarts, pēc kā vadās visi šitie te servisi. Okay, un... Kā jūs tiktu kā skaņu dzirdat arī mūziku? Jums tur viss strādā? Es domāju, jā, viņam vajadzētu dzirdēt. Es aizmirsu jautājumu pamainīt. Uz 20 eiro tik jautājums. Tagad. Pareizi, jā, uz 20 eiro. Mhm. Jā. Ja atbildi pareizi, tad nākamais būs. Nē, pagaidu, vai kurš tagad ir? Solid starting drives nav dzirdēts. Es esmu lasījis tos apzīmējumus. Atceries, ka tev ir divas papildu iespējas, ļoti labas. Ja tu nejūties droši, varbūt vajag izmantot. Jo katrā gadījumā neizmantosi, zaudēsi un tu papildu. Es negribu būt tik pazurens kā Armists, es negribu būt. Nu pagaidu, Armists līdz kuram tika? Armists kur tika? Viņš tika līdz... 11. Līdz 11. Jā, viņš tika pat pāri, jā, viņam bija tā kā arī otrā līmeņa, tā kā, nu, stabilais viņam bija. Pareizi, pareizi. Nu, jā. Jā. Jā, iet B. B? Varbūt jālieto ir papildu iespējas? Nē, nav, čagi. Izdaudz. B variants, solid state drive.
Tā ir tava galējā atbilde? Jā. Tu esi padomājis, 100% padomājis. Jā. Tu neizmantos nevienu papildu iespēju. Un izvēlēsies B variantu. Nākuj vajag. Varbūt šī ir nepareizā atbilde. Nē. B variants, solid state drives. Vēl ir iespēja pamainīt atbildi un paņemt kaut ko citu. B. B. Iekauts akmenī B. Iekauts akmenī B, saka Juris. Un vai Juris paliek spēlē, vai viņš izstājās? Neizmantojot savas pēdējās divas papildu iespējas, Juris atbild uz šo jautājumu. Pareizi! Čatā saka, ka skatās otrā ekrānā, Juri, vai tā ir taisnība? Nē. Nē. Tu jau man nemelotu, vai ne? Nē, es nemeloju. Labi. Apsveicu tevi ar iegūtajiem 20 eiro. Nākamais man jautājums. Priekš kā man nevajag, ka sabojāt visu šito. Exactly. Nākam, atbildot tie, pareizi. Kas, no. Saka. Tie, kas tie saka, ka es tu čītoju, ka viņi iet LA. O tā, ot tik nopietni. Es gribētu pateikt pa savam, bet tas, ka mēs atmenamies ciemos pie ģenerāļa, es labāk piekrāju to. Ok. Nākamais jautājums. Kura no šīm automašīnas marka, automašīnu markā nav oriģināli dibināta Vācijā? Kā to vispār? Tu teici, ka ar mašīnām tev ir diezgan okei. Okay. Neskatoties to, ka tu gandrīz... Forziņa. Forziņa. Okei. Assetto, Gran Turismo. Okei. Vispār, kādu, nu, ķipā tādām no tādām reālām iespējām, nerunāsim tur par Lamborghini un tam, bet tādām reālām iespējām Latvijā, kādu mašīnu tu savu gribētu Latvijā? Nu, tādām reālām iespējām, ķipā tā kā, vot, to tā pasties jau. Reālām? Jā. Nu, nekt, kā Behu. Behu? Kā ir, ka kuras sērijas apmēram? M5. Aso pēc tā gada. Okei. Vai arī... Nu es neteiktu, ka tās ir baigi reālās tādas iespējas. Nu tā, ģipa, tur maksā diezgan labu kapeiku. Vai arī... No NFS... Most Wanted. To behu? Mašīna, jā. To. Viņi starp citu bija kādu uztaisījuši to mašīnu, nu, tipa, reāli tā kā no Need for Speed. Nē, daudz viņi taisījuši. Jā. Okei. Labi, tad atbilžu varianti. Pat ir bijis, pat video. Konkursus. Konkurs bija? Jā, kaut kāds gaming channel izrozēja, kā galveno prize. Okei. Es redzēju, ka nē, bija... Nē, tas nav angļu klūti. Tas bija kaut kāds Russian channels. Tad, es domāju, ņemot vērā, ja tu spēlē tās spēles, es domāju, ka šis būs diezgan viegls priekš tevis jautājums. Tad atbilžu varianti. Tad, kura no šīm automašīnu markām nav oriģināli dibināta Vācijā? Atbilžu varianti. BMW. Audi. Volkswagen, Fiat. Nē, Fiat. Vai tavu galēju atbildi? Jā. Neizmantos papildu iespējas? Arī. Nē, esi domājis, ka šis varētu būt triki jautājums. BMW ir dibināts Bavārijā. Tas ir Vācijas gods un raknums. Okei. Audi? Ir arī dibināts Vācijā. Volkswagens tika dibināts
vēl Adolfa Hitlera laikā. Oho. Jā. Pareizot tautas automobīli Beetle. Volkswagen Beetle. Ok. Kas, laikam, kādos 70. Vai 50. Gados viņu pārtrauc ražot. Fiat ir itāļu marka. Tātad, tava atbilde? Es varu pateikt one fact about Fiat. Davai. Šis fakts ir tāds, kad savulaik padomju Savienības laika, PSRS laikos, viņi nopirka tiesības uz dizainu no saviem žiguļiem no Fiata. O, tu reāli šarī, Juri, reāli, kaut kādās tēmās tu reāli šarī, bet nevajadzēja man tāds jautājums likt nemaz. Pagaidz, tu jau nezini, es jau nezinu. Pagaidz vai nē? Nu, es zinu pareizo atbildi. Es zinu pareizo atbildi. Bet es runāju kopsumā par vispārīgi, par kaut kādām mašīnām, tamlīdzīgi tu reāli šarī, tu kaut ko tu tur reāli zini. Jo es reāli nezinu, es zinu tikai pareizo atbildi. Nē, Fiats. Tā galēja atbildi. Jā, Fiats ir leģendās itāļu brands, ko mēs redzam uz ielām var redzēt. Rada izpildījumā. Ok. Mēs savu laiku varējām redzēt. Varbūt var redzēt vēl joprojām. Otrais tikai, līmenis. Vēl joprojām divas papildies. Joprojām vēl divas iespējas. Papildu iespējas. Juris viņas neizmanto. Un viņš izvēlās variantu D Fiat. Un atbilde ir... Pareiza! Apsveici, Juri! 25 eiro kabatā. Cash autos vai es uz nākamo 40 eiro? Nākamais, vai nākamais 30, atvainojos 30 un tad 40. Nākamais 30. Mēs ejam? Jep. Mēs ejam. Nākamais jautājums. Tā pagaist. Jā, pareizi. Devītais jautājums. Ja pareizi atbildu šo jautājumu, kabatiņā 30 eiro. Jautājums ir šāds. Baigies dīgais YouTube. Kāds ir lielākais cilvēku orgāns? Jā, es jau sapratu, ka ar mašīnām tev ir tā kā, ir okei. Ar vēsturi tev arī ir okei. Avot ar orgāniem, sieviešu orgāniem. Nezinu par vīriešu, bet sieviešu un šitiem orgāniem un menstruālajiem cikliem un tā tālāk ir bija šī problēmiņa. Kāds ir lielākais cilvēka orgāns? Atbilžu varianti ir šādi. Āda. Aknas. Plaušas. Kuņas. Āda. Tā uzreiz. Tu vēlies uzreiz pabeigt šovu, ja? Un viss. Nē, čau, es zinu šito jautājumu. Šis, tu zini šito? Jā, man bieži metās tiktokos, šitiet, tur, kur prosi čalis jautā par to, kas ir lielākais orgāns, tā. Āda. Es atceros, pagai. Es atceros, šitāds jautājums bijis oriģinālajā gribi būt miljonārs LV versijā. Jā? Es esmu bijis Mārtiņam Čibultam. Kurš bija šo vadītājs? Jā. Āda. Un tu esi 100% pārliecināts, ka tā ir āda. Jā. Man liekas dīvaini, ka āda ir pa orgāns un tur ir āda. Man liekas dīvaini, ka tā... Nē, pēc loģikas tā ir. Aknes nav, aknes ir mazas. Plaušas ir šeit. Tas ir... Jā, tas ir šeit. Kuņģis ir arī maz. Āda. Loģiski. Tā ir tava
pēdējais. Nu, jā, galīgi, galīgi. Jā, āda. Neizmantos papildu iespējas. Nē. Nu, man jāsaka, ka tu labi turējies, Juri. Ļoti tālu esi aizgājis. Iespēja vēl ir pamainīt atbildi. Nedzirdam, Juris nemaina atbildi. Man jāsaka, ka tu spīdra no šo procesu, jo atbilde ir pareiza. Spīdra no šovu, spīdra no šovu. Ok. Pakļu okay. Visiem heiteriem. Ok, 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 ok. Tas nav tev ģenerāl, tas ir heiteris. Nē, nē, es neesmu heiteris, es jau pateicu, ka man vispār... Nē, es tā. Es, man vispār ir krūta, forši, nice. Abi, viens ātries jautājums no manī. Jā, lūdzu. Man? Vai čatam? Jā. Man. Nē, tev. Davai. Cik cilvēki Latvijas versijā ir paņēmuši galveno balvu? Atbilžu varianti būs? Atbilžu varianti būs? A kāda ir galvenā balva vispār? Nav jau miljonus gan jau, ne? Tik tur bija. Nē, tas tā. Tas viņš. Viens, divi, trīs, četri. Viens, divi, trīs, četri? Blin, godīgi es jau nezinu, bet es minēšu. Nu, viens. Jep. Jā? Viens cilvēks. Nu, ņemot jā, tādā, viens kad... cilvēks. Kurš tas bija viens cilvēks? Man tā šeit kaut kāds sievieti bija. Ā, okay. Sievieti bija, viņa rakam ar diviem raidījumiem. Tā kā divu raidījumus, viņai to miljonu. Čatā noteikti jo... pašlaik diskusija, viņa saka, ka āda nav orgāns un diršās savā ir starpā, gan, bet čatā āda ir orgāns. Ja āda ir orgāns un reāli, ja Juris nezinātu, tad viņš noteikti ņemtu nu, kaut kāds, možda tur kuņģis plaušas vai ne, nu tā, uz loģiskumu. Nē, pēc loģikas tas nevar būt. Kāpēc? Nekas. Nu jā, bet āda ir orgāns. Āda ir orgāns. Nu jā. So... Yeah, so... It is very easy. Nu, nākamais jautājums, Juri, ja tu atbildi pareizi, tev ir 40 eiro tavā kraikasītē, un visi viņi, tā būs stabilā summa. Tā būs stabilā summa. Ar būs... cigāru. Jā, ar cigāru. Tā būs stabilā summa ar cigāru. Tev vēl ir divas papildu iespējas, kuras es tev silti iesaku izmantot un viņas neturēt. Un mēs dodamies tālāk. Mēs dodamies tālāk. Nākamais jautājums uz 40 eiro. Kurā no dotajām spēlēm ir lielākais price pool datorspēļu vēsturē? Oh. Okay. Atbilžu variantu. Fortnite. PUBG. League of Legends. Dota 2. Fortnite. Nav. Man tieši, ka Fortnite pēdējo reizi kaut kāds lielais turnīrs notika tā kā rana veidā. Kad? 19. gadā vai 20. gadā. Un tur netika nekāds regals. Jūs price pool. Reikam kaut kādi 5 miljoni kopējies. Vai 10 no 5 miljonu tāpat tas ir daudz, 10 miljonu. Ap desinieku tu ir kopīgais. PUBG. PUBG savu laiku bija ļoti populārs. Vienu brīdi viņš bija ļoti, ļoti populārs un ķīnieši viņu mauca un tur bija ļoti labi. Atdešiet viņu vēl joprojām mauc? Jā, bija ļoti mauc, bet tur bija vienu brīdi ļoti solid, ļoti solid. Bet ne tik solid, tā kā... Fortnite. Nu, būsim godīgi. Nu, tas ir tagad. Tu jau nezini, kā bija tad. Varbūt iegāja vēsturē, zin kā, kā ar lielāko price pool. Nē. PUBG, notika kaut kādi eventi. Man tā šeit tas Nation Cups. PUBG jā, bija jā, Nation Cups, laikam tas bija lielākais, kad bija no visas, no katras valsts bija laikam viena komanda, ja, kas bija, nu un tad visi kopā mauc, man liekas, ka tā bija, bet, tas bija diezgan kas... liels turnijos, ļoti liels. Bet tagad jau vairāk nekas nenotiek. Nē, nē, tagad toči nē, bet tad bija, jautājums ir jau, vē, kas iegāja vēsturē, kas iegāja tā kā nu, vēsturē lielāko price pool. Tagad
tā. Tas varēja būt 10 okay. gadi atpakaļ un tur Price, nu labi, 10 gadi atpakaļ nebija Fortnite un PUBG. Nē, neviena no šīm... Nē. League of Legends un Dota 2 ir vienīgās, kuram ir, reikam, 10 plus gadi. Līga, Līga, toši ir 10 plus gadi, 2009. Gada spēle, Dota 2, man tā šeit ap to pašu laiku iznāca. Vai no 10 vai 11. Gads? Bet tam jau nav tā. Nozīme. Nē, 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 es tā zinu, okay, zinu. Okay. Bet, cik dzirdēts, kad League of Legends ir mazāks price pools no iepriekš divām nosauktajām spēlēm. Man tā, tas ir mans apgalvojums. Es neču rīt par League of Legends. Es uzreiz pateikšu. Ok. Tev joprojām ir divas papildu iespējas, varbūt, vajag patanīt. Jā, Dota 2. Pajautāt, kā? Dota 2. Tātum gadu viņiem ir aizvien lielāks no lielāks, kas nav daudz. Gabens. Gabens. Savenais Gabens. Paga. Man tā šeit pēdējā internationalā, kas ir Dota 2, price pools bija 20 pār miljoni. Bija price pools līgai. Man tā šeit ir mazāk. Fortnite'am un PUBG'am? PUBG's, man tā šeit miskas es tur. Man tā šeit, ka bomži pat bezpajumnieki negribēs ņemt naudu no PUBG. Bet tad, kad bija lielais turnīrs, vai tad nebija lielas naudas summas? Nē. Fortnite'am arī nē. Fortnite'am man tā šeit ap... 5 miljoni, varbūt bija, vai ap 6. Fortnite bija savu laiku, nu labi, tagad viņš joprojām ir big, bet kaut kādā 2000, nezinu, kaut kādā gadā viņš 19, bija ļoti... 19. gads. Apmēram, viņš bija ļoti, ļoti buga. Populārs, un vai tad turnīros nebija liels summas? Par buga izcēra Fortnite'ā ap 2 jamakiem. Dota 2, jo viņiem katru gadu aug price pools, pateicoties no veiktajām transakcijām spēlē. Izmantos papildu iespējas? Nu... Tomēr ļoti svarīgs jautājums. Atbildi nepareizi, ej uz mājām ar 10 eurāriem. Atbildi pareizi, es 40 ir nostabot. Es varētu pazvanīt vienam cilvēkam. Kurš par e-sportu atbild Latvijā? O, kam tu Grientam zvanīt? Kam tad loģiski? Oho, nu pazvani Grientam, vai no? Es... Rīga nav, Fortnite nav, UG's nav. Dota 2. Nezvanīsi Grientam? Nē. Lai simtprocentīgi pārliecinātos. Jā, jo Dota ir katru gadu internationalā, man tā šeit tur aug par miljonu vai diviem, tas ir price pools. Jo 20. Gadā, reikam, bija 20 miljoni, 22. Varbūt kaut kādi 25 bija. Ja es nekļūdus. Tad tā galēja atbilde? Jā, Dota 2. Ja tā būs Rīga, es Rīgas spēlētājs iedīšu. Juris ir teicis ļoti tālu. Ļoti tālu. Un šīs bija iespēja, ka viņš varēja izmantot papildu iespējas.
nostabilizēties. Vai varbūt arī viņa izvēlētā atbilde ir pareiza? Vai Juris ieguva 40 eiro? Vai ne? To mēs uzzināsim pēc reklāmas pauzes. Jā, to mēs uzzināsim pēc reklāmas pauzes. Tiekamies pēc reklāmas pauzes. Labi. Jociņš. Apsveicu, Juri, 40 eiro! 40 eiro esi nopelnījis, esi nostabilizējis. Tā bija, man tev jautājums, cik no Fortnite, PUBG un Leagues ir, kāds viņiem ir bijis? Nav nejausmas, es pastījos, ka Dota ir vislielākais un Dota jau ir ļoti labu laiku pirmajā vietā. Cik Līgā ir bijis lielākais? Ir daudz, bet nesakoju, bet ir daudz bijis, bet nav netik daudz kā Dota. Dota vienmēr ir kaut kā va, tur galva augstāk par visām spēlēm. Nu, Gabens, zinu Gabens. Gabens šitādā. Bet dīvaini, nesi pamanījis, ka dīvaini, kāpēc Counter-Strike'ā tad nav tik liela tie price pool? Man tā šeit Counter-Strike'ā vairāk iet privātie un sponsori tur. Ok. Un tāpēc... esam tālāk, vai tu neies tālāk cash-outos? Ejam. Sajam. Ja mēs ejam, tad ejam uz pirmt banku. Čītot aizliegts, Jūra. Atceries. Te ir daudz izskanējuši versijas, ka tu čīto. Nē. Ok. Nu tad jau nākamajā līmenī. Nākamajā es līmenī arī... Es neesmu tās roks, lai čītot. O tāvot. Sapratāt čat. Nākamajā līmenī bija ticis arī iepriekšējais viesas armis mūsu beta testā. Šajā jau uzlabotajā un principā jau, jau final versijā manam šovam ir ticis arī Juris Kalniņš. Nākamais jautājums ir uz 50 eiro. Ja Juris atbild pareizi, viņa kraikasītē ir 50 eiro. Juris atbild pagad, nepareizi. Pagad, pirms tu gaidi nākamo jautājumu. Jā. Es atveicīšu čatu un gribu pastīties, kurš ticēja man. Ka, jā, varbūt paši pajautā, jā. Kurš ticēja no jums, ka es tikšu tik tālu? Un sakiet godīgi. TikTok arī rakstāt. Es TikTok arī lasu, man TikToks ir vaļā. Man TikTokā ir 338 kaut kāda dimantiņi. Tas ir... Petros teica, ka viņš ticēja. 3.40. 3.40? Tas ir tikai... Jesus Christ. Jā. Tur viens vai divi centi. Ak, viens koins. Bet toties naudī nauda. Nauda nespied. Ja saka, ka pie pīzdas domāja, ka būs beigas jau. Es jau godīgi arī. Es nebiju gaidījis, ka tev tas tā izsitīs no sliedēm. Nu, pirmais zautājums tikai tāds bija. Sketchy, un tas pīcis jautājums. TikTokā es aizmirsu palasīt, kad es pajautāju. TikTokā jūs dzirdējāt skaņu, kad iet spēle? Nu jā, iet. Man pačam tagad ir atvērts TikTok. Viņiem ir kaut kāda mūzika skan, neskan. Viss ok? Ok, viss tikai mikrofonu dzirdēt. Red. Kaut kāda mūzika skan. Nē, tā ir kārtībā. Viss iet glūdi, ok, nice. Viss iet glūdi, ok, nice. 5,5 tūkstoši vieweri? Easy. Kur? Juris Klačo. YouTube'ā, jā, Juris Klačo. Skamo generāli. Mani skamo? Nē, neskamo. Juris saka, nē. Tu redzēji, mans lokts ir šeit? Tur saka, ka tev ir nolikts telefons, un tu no telefona lasi. Nē. Ko tu? Ok. Ok. Mums vēl pat parādīt savu pēdējo. Nerādi. Ah, no, YouTube'ā var rādīt pie Dirsi vēl. Es aizbūstu. Lūk ir pēdējais raksts, ko es esmu rasījis no Facebooka kaut kāds tur. Okay. Cik simtgadnieku dzīvo Latvijā. Pasakiet, lai nomet uz dīvānu. Nu, ne, tas skatītāji viņi jau tur domā. Pagad tu aizmeti? Mierīgi. Ja? Ok, viņš aizmeta. Tik vienkārši iPhone. Ok. Var izslēgt čatu uz vienu jautājumu? Viņam nav čats ieslēgts, Viņam ir kaut kur aiztaisīts iet. Vai ne, mēs ir čatu izrubīt? Tak nav viņam ieslēgts čats. Man nav.
Vai kaut kādu priecīgāku dziesmiņu. Ok, nu, palasīju čatu, varam iet tālāk? Varam iet tālāk. Tālāk, nu, nākamie jautājumi būs daudz, daudz, daudz grūtāki. Jā. Trešā līmeņa jautājumi kā nekā. Trešā līmeņa jautājumi. Nē, zini, mans maksimums ir jau sasniegts. Nē, bet, es teiktu, ka tu... Super, super maksimumu tagad. Ok, ok. Nākamais. Nākamais jautājums. Kurš ir top 1 pirktākais jaunais auto 2022. Gadā? Jautājums, ja nemaldos, ir bišķīt nekorekts. Man liekas, es viņu pats taisīju, bet es nezinu. Man liekas, ka viņa neiegāja, viņš neskāpēc pa īsu jautājums. Respektīvi, Latvijā. Latvijā. Visi Latvijā. Jā, jā, jā. Latvija iet runa. Aizgāja telefonu paņemt? Nē, vienkārši, nolk. Ja nu gadījumā. Ja nu gadījumā būs jāzvana? Jā. Atbiežu varianti. BMW, Audi, Toyota, Opel. Jā. Es tikai neesmu interesējies par šito jautājumu. Tā. Tu stastiku. BMW, nē. Audi? Kas no audāriem ir nācis ārā tagad? Nezinu, bet salonos jau tāpat tās visas mašīnas ir, man liekas, arī nu, ne tā paša gada izlaiduma, ne? Es neesmu nekad salonos bijis, bet man liekas, ka tur arī, ja tagad ir 23 gads... Man liekas, Max 5-6 gadu varbūt. Ā, ja? Nezinu, neesmu iepircies, bet cilvēki Latvijā iepērkās auto salonos un, jā, kādas ir populārākā. Jā, kāda ir top 1, ko visvairāk ir nopirkuši 2022. Gadā. Jā, Toyota? Nē. Varbūt bambis. Tā, pagad. Jo. Ā, tas ir salonos pirkts. Nu, pieņem. Nu, Latvijā jau ir Audi un BMW kultūru baigi attīstīt. Jā. Ir, bet vai viņas pērk salonos tās mašīnas? Nē, nu pērk, es redzēju. Jā, pērk, tas ir plus mīnus no 30 līdz 60 tūkstoši. Atceries, ka tev ir divas papildi iespējas, katru reizi tev atgādīju. Jā, katram gadījumam, zin kā, galvas mošu izkrīt ārā. Toyota. Simply grim. Opelis. Ko? Pārdodas vēl Latvijā? Pārdodas. Ir saloni. Bet ne tik daudz? Tak. Man šķiet ir starp... BMW un starp Audi. Bet Toyota diez vai. Jo Toyotas pārsvarā pērk lietotas, kā projekta autotājs. Vai tu jaunu auto taisīt kā projekta auto? Diez vai. Opelis? Opeļiem arī tāpatās. Vai tu pirkti no salona Opeli? Nu kāpēc ne? Jauna mašīna. Kāds nu, jā, bet... Opeļi nav iecienīti. Bet opeļi nav iecienīti mūsu braukšanas kultūrā. Tu aizmirsi par firmām arī?
Jā, bet... Ikdienas lietotājiem tev... Cik tu esi redzējis opeģus pēdējā laikā? Daudz, esmu redzējis daudz. Nu, varbūt tavā galā vairāk opeģi. No policijai ir tā Opel Insignia. Nē, mentiem ir Škodas. Bet Opel arī ir. Škodas un... Nu, Volkswagen. Viņiem ir. Un Fordi gaika. Tie būs viņi. Audi. Audi. Kvalitatīvs vācu brands. Priekš. Vairāk rumbulis. Rumbulis. Esi bijis rumbulā vispār? Tajā autoplacī? Jā, vispār, jebkurā tur autoplacī esi bijis? Nē. Es arī neesmu bijis, nekad neesmu bijis. Kāpēc? Garām esmu gājis. Garām, man kāds vlogs tev sanāk. Es domāju, man tur izdzīt ārā. Neļautu filmēt. Ja filmēt? Jā, tā kā vlogs tev jāfilmēt. Pēdē kups, jā. Jā. Pēdē kupu iesūtīties. Bet tik godīgi agrāk, kad meklēju savu pirmo mašīnu, tad bija viena beha, ja nemaldos, tā bija E34. Vai pat vēl vecāka. Kas ir vēl vecāka par E34? Arī no... Vai arī tā bija kaut kāda... Velns, nu kaut kā ar tādu purns, tā kā, vien nevar pateikt, tāds izstieps, tā kā torpēda izskatījās. Kaut kāds vecais. E30? Es īstenībā ieguglēšu, man liekas, ka... Un viņš maksāja pusotru tūkstotu eiro. Nē, E30, nē, vēl vecāks par E30. Nē, BMW 2002 Turbo, kaut kas tāds viņam nosauk. Nē, vēl vecāk, viņa bija ļoti veca, viņa bija kaut 80. Gada ar kaut ko. M1? E32, vot jā, kaut kas uz to pusi, bet tikai viņai bija tāda... Viņai bija, tā ir piektā sērija, nemaldos, bet tur bija trešā laikam sērija, es nezinu, kā to nosaukt. Es zinu, ka kaut kāds ekskluzīvās pēkas... Atradu, E32 tā ir. Nē, pagaidu, tas ir E23, vo, E23. Un viņa toreiz maksāja pusotru tūkstotu eiro. Tas bija 2016. Gadā, viņa maksāja rumbulā pusotru tūkstotu. Vedzēja pirkt laikam, vai ne? E23. Nu, varbūt tā ekskluzīva muzeja eksponēta. Haizivs, vod Haizivs. Jā, viņi tā kā Haizivs izskatījās. Jā. Par BMW 850, jā, domā. Nē. E23 saucās. E23. Es nezinu, moši tas, kā tu sauc, bet E23. Viņa kā mašīna izsās kā mašīna, bet viņa ir... Tā kā stūba priekšiņa. Nu jā, priekšiņa tā kā Haizivī izskatās. Jā, tas ir 850. Nu, Juri, izmantosim papildu iespēju, laikam neizskatās baigi rožaini. Zāks paņdzība, vai... Pēc vienīgs var izmantot zāk. Man Audi vai Beha? Baigi čuj saku uz Behu. Pateikti Beha, jo viņa ir vairāk modeļi tagad iznāca ārā forši. Atceries, jautājums ir par Latviju, jā, es vienkārši jautājums bišķīt nekorekts ir no manas puses. Kurš ir top 1 pirktākais jaunais auto 2022. Gadā Latvijā? Nu, zini, tu oligākas dēļ, pēk. Tad tu uzskati, ka BMW ir tā mašīna, kuru visvairāk pērk no Latvijā. Jauna. Man taču nepareiz, atkal jautājums. Auto brands? Automarka. Nu, bet tev ir atbilžu varianti. Automarka tev ir. Nu, jau cita atbilžu varianti. Tev no vajadzī... Atbilžu variantiem jāizdalās. Ejiet, Beha. Nezvanīšu nevienam.
čatā neieliktās? Nē. Tā būs tava galējā atbilde? Atcerieties, divas papildu iespējas. Ja zaudē, tu dabū ej projām tikai 40 eiro. Es savu maksimumu ja jau esmu izpildījis. Tu esi priecīgs jau par 40 eiro, ja? Tā kā kā saka. Un tu negribi iet tālāk. Nē, tava galējā atbilde. Tu esi pārliecināts. A, variants jā. BMW. Jā. Vēl iespēja pamainīt atbilžu variantu? Vai tu paliec pie BMW? Nē. BMW. Paliec pie A, BMW. Jā. Un atbilžu variants... Diemžēl ir nepareizs. Jāda! Jā. Tā bija divas papildu iespējas, Jūri. Kāpēc tu neizmantoji? Nezinu, tas BMW... Toyota ir piektākā mašīna 2022. Gada Latvijā. Mm-hmm. Jaunas Toyota spērk. Bet skaties! Tāpat ir... Jā, bet tu varēji izmantot papildu iespējas un šo atbildēt pareizi, nākamo atbildēt pareizi un kāšautot uz 60-nieku. Tāvot. Nu, nē, es esmu priecīgs, tu esi ļoti tālu ticis, tas ir diezgan aiz. Tu, labi, ka tu neizskriti pirmajā jautājumā uz klitoriem. Tas tās āķīgais bija. Jā, uz klitoriem neizskriti ārā, bet diezgan aiz, diezgan aiz. Nu, kā, 40 eiro ir nopelnīti. 40 eiro ir nopelnīt. Kā tērēt? Nē, zini, no visiem šitiem te momentiem, nu, tas Toyota bija tāds āķīgais jautājums. Jā, bet tāpēc tā ir tā kā tāds jautājums. Nu, tā ir tāds, nu, āķīgais. Zini, visi BMW, Audi, Opel izcelti kapsula, kā? Jā. Nu, jā. Ko man tev teikt? Es, Juri, tevi apsveicu. Paldies, ka piedalījies, kā saka, šovā. Ceru, ka tev patika. Var redzēt, ka esi, kā saka... Gaidīšu vēl. Vēl? Nāksi, jo pasaukšu. Jā. Yeah. Oh, nice. Okay, nice. Labi. Kādēļ tev reitingus taisi? Nu jā, tu reāli man reitingus taisi. Nā, bija, teiksim godīgi. Jā. Pie kuri jautājuma tavā garā? Es būtu izskats. Cik godīgi, domāji? Man sākumā bija doma, ka tu no izkristu no kaut kāda no, nu, starp to otro un trešo līmeni, nu, kaut kur ap 25-30, kaut kur tur tu izkristu, ķipa, vai ne? Bet skatoties, nu, pēc tam es vienkārši, es tos jautājumus, lai tu saprastu, taisīju pagājušu mēnesi, es jau sen aizmirsu, kas tur vispār ir. Skatoties tos jautājumus šodien, es sapratu, ka tu noteikti tiksi līdz trešajam līmenim, kas ir šis, un ka tu actually būsi ļoti tuvu uzvarai, nu tā kā ļoti tuvu, jā, bet tu neizmantoji papildies. Nē. Man zaļš atpakaļ, es gāju, okay, man sarkans bija vien brīdi. Dudos, jā, kad Dudoso man jau. Kā tērēsi 40-nieku, ko darīsi? Ir kādi plāni jau, moši kaut kur pielikt vai kaut ko vēl nesko? Kaut ko jā. Rīt TikTokā Jurim streams no McDonald's, let's go! Alfa jau tur! Nē? Nē. Es varētu rītdien piebraukt, varam aiziet maķīt. Jā. Live streamā uztaisiet miljonāru. Ot tā ot. Jā, nu tu vari droši tagad atvērt čatu TikTokā. Es atvērsīju, jā. Jā, TikTokā moši kādam kaut kādi jautājumi ir iekš TikTokā. Jaunieši tie, kas skatās TikTokā, es streamoju YouTubeā. YouTubeā mums pašlaik, es nezinu cik tagad, bet tikko bija 1500 skatītāji pēdējā laikā lielākais cipars, kas ir bijis. Paldies visiem tie, kas TikTokā skatās taču, droši. Taču, tas atkārtoja pienos... tavu YouTube cipars. Jā. Jā. Nu, nē, nu šis vispār ir diezgan daudz, tas ir ļoti daudz, tas ir ļoti nice. Jā, tagad spamo, tagad browser history check. Kad nākamais? Nākamais ir oficiāli... Ne. Ja vajag viņiem to history checku, droši es vēl pavadīt. History check. Nē, man neko, Jūri, nevajag. Ja tu gribi kādam tur kaut ko pierādīt, varu mest tur skrīnus. Nē, man... droši vēl pierādīt. Man neko nevajag, reāli. Man... Vēl, droši pierādīt.
man visi nais, visi forši. Nākamais šāda tipa pasākumas būs 19. martā, un uz viņu nāks Jāzeps Galkus. Jāzeps Galkus. Viņš pateica, ka viņš, man ja nemaldos, viņš arī bija TikTok streamā, man liekas, es ar aci vienu redzēju, bet es nezinu, vai tas bija īstais, vai tas nebija. Bet Jāzeps teica, jā, ka viņš nāks, un viņš arī piedalīsies. Bet viņa gadījumā, man liekas, ka viņš kopā ar Līgu piedalīsies, tā kā viņa divatā. Es gribu bišķīt pamainīt to formātu, lai viņš nav viens, lai viņam interesantāk. Un tad arī savukārt arī jautājums bišķīt grūtāks iemaukš. Nu tā, lai ir interesanti. Svienots? Davai, par šo lielisko šovu. Davai. Lielisku vadītāju. Es udentiņu. Šodien bez alkohola. Mums vēl. Vai kaut ko nopietnāk. Labi, pierunāju. Labi. Jurka, man reitingus taisam, ja paņemšu kaut ko nopietnāk. Pagaidu. Jā, es pagaidīšu. Es domāju, ka es sev pierādīju normāli, skatoties to, tā kā jūs visi pa manim tur esat negatīvās domās un tam līdzīgi, bet tomēr es neesmu tik stūps, kā jūs mani malējat. Piedu atvainot, tas nav ikdienas jautājums. Tev prasa ikdienas jautājumu par orgasmu vai par mākstīm? Man teši, ka nē. Jurik, viens vārds pasaka. Nu tā kā apraksti. Jā, vienā vārdā apraksti. Arsenič, apraksti Arseniču vienā vārdā. Esmu dzēris. Neesi dzēris Arseniču? Abola Arseniča ar abola sulu, neesi dzēris? Kāpēc man vajag? Nē, nu mēģinēt. Uz augstākiem prauktiem skatos. Blien, cilvēki nenovērtē Arseniča, goda vārds. Nē, es tev arī tā... Ko sūds? Viņš tikai dzēru šitos te Jāgeru džeku. Kopš man tā pirmā maratona, tā absolūtu bija mēģinājis. Ko uzdars, es tev sprandu salauzīšu? Ko? Man nav cita uzdarama nekā. Juri, es gatavs esmu. Tavai, par šo šovu, paldies, ka atnāci, par tevi, par tavu uzvariņu. Nu, es teiktu uzvariņu. Es teiktu arī 40. Tas ir normāli, tas ir ļoti solidi. Tas ir vidējā darbinieka darba auga. Nu, solidi. Jurka, pasēdēja vakarā normāli. Jā, davai. Es nesaprotu, kā tu vari bez 3 litra kolas izlai ārā visu. Viņa jau? Nu viņa jau, es ielēju podā, man tur pots sāka surstēt, tur jau. Viņš jau nespēja turēt pretī viņu. Jā, 3 litra kolas izlai ārā, nav vairāk 3 litra kolas. Labi, Juri, es tev vairāk, jo 11 ir, mēs ar tev normāli 2 stundas nosēdējām. Es tev vairāk, kā saka šito te, nezinu, neesi tikšu vai kādu, vari uz beigām noreklamēt seju. Man pavunāt arī. Kaut ko. Nu, šis tomēr tikai es taisīju kā šovu, es negribu šito pārvērst kaut kādā šities. Sēdēt tevi intervēt un tā uzdot tev kaut kādus jautājumus. Tu vari uz beigām noreklamēt varbūt seju, pasakīt, kur tevi skatīties tur skatītājiem, tipa, kur jāiet. Es domāju, ka 90% zinu. No, varbūt tev kaut kas būs. YouTube'ā, Kika, TikTok'ā. Ok, Twitch'ā ir... Nu, izstāliet tos 5 jautājumus fokusā. Nē, viņš nevar. Bratka domāja 5 jautājumus, jā, es nevaru, tipa, tā kā visu atbildē nepareiz un spēle apstājās, tipa, jo es tur nevaru tik tālāk. Nu, jā. Jā, tāpēc es tev par to teicu. Jautājums no manas, tev citu, tu uz Twitch'u plāno nākt atpakaļ vai vispār nepl? Nē. Vispār, tipa, tā kā pagaidām nē, jā, tipa, jo. Nē. Okay. Zinot to, kādi mani skatītāji, nē. Jā, viņi tev ļoti agresīvi kaut kādi ir. Ļoti kaut kādi agresīvi un tam līdzīgi. Bet... skatītājiem es neiešu. Man okay. Jau tikpat rabīja YouTube'ā. Okay. Rabīja nav tas hypes, kas bija iekš Twitch.
bet tomēr YouTube kaut kā populāra platforma par Twitch. Labi, Juri, paldies tev liels, ka biji šovakar. Es tev saku atā, saki atā čatam un teikamies tad jau kādu citu reizi. Davai atā, līdz nākamajai reizei. Davai atā. Čau, čau, čau. Tā, čat jau tam man jāatslēdzās no Jūra ir. Streams vēl iet. Streams vēl iet, bet es noteikti tagad man Discords nokrašoja pilnīgi. Streams vēl iet. Nu tagad ir laiks, kad mēs ar jums varam uz viens ar čatiņu. Viens uz viens ar čatiņu parunāt. Kā jums vispār šodien? Kā jums šodien? Kā jums šāds šovs? Es zinu, ka es jau jautāju iepriekš Twitchā, bet kā jums... Nākamie šovi būs Twitchā, starp citu. Nākamie būs Twitchā. YouTubeā šāds ir tikai tāpēc, ka Jurim ir bans Twitchā. Un līdz ar to... Paldies, Aļečik par 1 eiro. Ieslēgšu atpakaļ tās skaņas. Jurkam bans Twitchā līdz ar to... Nācās YouTube'ā streamot. Behu aizvilka? Tev behu rūpuc aizvilka? Viss? Bija nice, paldies Ribik. Benčiku vajag sarunāt, bet Benčikam vajag kameru un... Vajag kameru, internetu un mikrofonu. Baigi grūti būs sarunāt. Vienīgais, ja viņa no kaut kurienes piedalās. Jāp, uzdot atlikušos jautājumus čatam. Es nevaru līdz viņiem tikt, līdz atlikušiem. Es varu līdz viņiem tikt, bet tas nozīmē, ka Jāzepam man būs jāpiedomā klāt jautājumu. Nu, tīpā, atā Juris nav pareizi atbildējis tur, nu, palikuši 5 jautājumus, nešķiet, man Jāzepam būs mazāk jādomā savu. Es negribu jums rādīt. Ot tā ot. Jā, tie, kas TikTokā skatās, vēl tur 50 cilvēki TikTokā ir, droši piesakojiet man Twitchā, es TikTokā domāju, ka tagad slēgšu ārā, paldies. TikTokā, TikTokā es slēdzu ārā, ja kāds TikTokā tur vēl skatās, atā jums, paldies, ka bijāt, paldies, ka, nu, kādam vieglāk caur TikToku bija. Elvī, paldies par 5 funtiem, nesūtat tur lūdzu YouTubeā, tur lūdzu neko nesūtat, es vispār nerubīju, kā tur kaut ko dabūt ārā, es vispār nezinu, tur kaut kur aiziet. Kaut kā, es pat nezinu, kuru man... Tur YouTubeā, tieši YouTubeā nevajag. Tālāk uz Twitchā. Nākamie streami būs Twitchā, jā. Nākamie streami būs Twitchā, bet pašlaik streams notiek YouTubeā. Tā kā jūs varat iet caur manu TikTok profilu un iet manā YouTubeā. Vai arī iet YouTubeā uzrakstiet General X. Tas ir mans YouTube kanāls. Nākat tur iekšā. Tā, TikTokā tā, paldies TikTokā skatījāties, paldies par jums par kaut kādiem 404 dimantiem kaut kādiem. Paldies, tiekamies tagad YouTubeā un vēlāk Twitchā. Tā, TikTokā es beidzu stream, okei. Okay. You have more comments than 98% of hosts. Okei, okay, ļoti good, paldies liels. Paldies TikTok. Ledzam ārā TikToku. Tā, tagad es esmu back YouTubeā. Nepatīk YouTubes ir visi vecie modi, kas ir šeit YouTube neseko līdzi Twitchā. Jā, es nezinu, piemēram, Šaba bija šeit. Šaba, kāpēc tu Twitchā neesi? Kāpēc tu nepiedalies Twitchā? Tad es redzu AdSense kontu un uzskaitu uz tavu kontu. Ā, jā? AdSense viņam tur kaut kas jāpieslēdz ar laikam, ja divsas. Procenti nereāli ņem. Okei, okay. Rekur Elvis ir mans VIPs. A, pagaidu, YouTubeā ir kaut kādi VIPi? Es varu tikai moderatoru pielikt. Aņem moderatoru. Funzijs ir čatā. Pagaidu, Funzijs ir čatā, es iedošu modu Funzijam arī. Vēl būs streami YouTubeā? Nē, YouTubeā streami neplānojas. Ja vienīgi kaut kādi traki streami. Baču vajag, baču tehniski varētu sarunāt, bet ziniet, kas ir par problēmu? Problēma ir tāda, ka bača ir jau, man liekas, tur bez maz vai zem līgumiem ar Lucky Punch, tipa tā kā. Un ja es pasaukšu baču, man liekas, ka man sākumā jāprasa atļauju ar Lucky Punch. Tipa, Daņikam jāprasa atļauju vai var? Un ja man atļauju, tad es varu bačam pajautāt. Bet man liekas, savādāk, man liekas, nesmuki sanāk. Vajag Durņevu, Kirito vai KTV? Nu, tad jautājumus tu pats viņiem izdomās. Es nezinu, kādus viņiem jautājumus iedot. Kirito, īpaši... Vot, ko pajautāt Kirito 21? Jūs man paskaidrot.
Kas skraidu pa pļaviņu? Zaķītis? Trusītis? Ko es viņam pajautāšu? O, Dīmantājiem, tas ir Dīmon, tas ir Dīmantājiem? Dirsēs gan jau pateiks, ka nē. Teku mani skatītāji no Twitch arī ir. Viņi jau paņēmuši baču zem savu spārnu. Nu jā, jā, tāpēc es saku, ka tur varētu būt grūti. Kādā krāsā ir saule. Jep, brie, malies, ka dirs. Tā, te, re, kur ir šitas te, Niknais, kā tu man Oskaru pat nedomā aicināt? Nu, tāpēc, ka es aicinu atpazīstamus cilvēkus, aicinu, nu, cipa, atpazīstamus, kā saka. Tā, tā, čat, būšu ļoti priecīgs, ja jūs man piesekosiet Instagramā. Man ir te tāda programma, Instagram, izsaukuma zīme IG nav. Čat, piesekojiet, please, man Instagramā. Es Instagramā arī uzturos. Un Twitchā, jo Twitchā notiek pārsvarā visi streami, nu, nevis pārsvarā, bet visi streami notiek Twitchā. So, piesekojiet mani lūdzu Instagramā, vot šitā, es tagad pats sevi noreklamēšu. Piesekojiet mani lūdzu Instagramā, un tu es iemetīšu savu Twitchu. Twitchā streams būs rītdien. Ko darīsim? Nezinu vēl, bet kaut ko darīsim. Tā kā, ja jūs sežat tikai YouTubeā, tad ir pēdējais laiks nākt arī Twitchā. Eko ir Twitch, nākat iekšā Twitchā, piesakojiet lūdzu. Baču pa ļubom atļautu uz miljonāru, domā atļautu, ja? Vajadzētu, mošu sarunāt kaut kādā veidā, nezinu. Nē, nu mošu atļautu, zin kā, vienkārši Daņiks viņu ir dabūjis, vai Daņiks vai Denis, nu kas no viņiem tur ir? Nu Lucky Punch, teiksim tā, viņu ir dabūjuši uz pie sevis, un tipo, un es tagad tā kā mēģinu tā kā pie sevis viņu, zin kā, mošu tā kā viņi nepareizi nesapratīs, nu tipo, padomās, ka es vēl mēģinu viņu tur nocelt vēl nesko, zin kā, nu, nu saprotot. Riepu Austri, Riepu Austram ir internets un webkamera. Kad būs gambling streams? Gambling streams būs Twitchā šo sestdienu, oi, šo svētdienu, ne šo, bet nu tā kā nākamdaļa, svētdienu, svētdienu, nu jā, šo svētdienu, pareizi, šo svētdienu. Viņš nav labs, manas domas, nav, gobzemu, gobzemu, ew, gribat gobzemu? Jau, es varētu īstenībā viņam, es varētu uzrakstīt, nu, es jau neko nezaudēju, es viņam varu uzrakstīt, pajautāt. Gobzemu. Nu, ja es ietu ģeniāli saldīt, tu jautājums par kosmosu, jā, jo tu nesūdu, nezinu, trešais līmenis būtu viss par kosmosu. Vai arī, vai to riekstiņu. Tas savu jaunlatviju tur reklamēs. Nē? Juris izcēla čēsentnieku, čēsentnieku, Brazīju. Čēsentnieku. Oi, labi, jūs man visur piesakojāt? Ļoti jauki, ļoti jauki. Ceru, ka jums šovakar patika šis pasākums, ka jūs guvāt baudu. Jums patika, ja jūs gribat nākotnē redzēt vēl šāda tīpa pasākumus, tad lūdzu piesakojiet manās sociālajos kontos, Instagramā, Twitchā piesakojiet. Teikšu jums lielu, lielu paldies, ka skatījāties. Un tiekamies ar jums jau rītdien Twitchā. Rītdien būs streams Twitchā. Jā, nākamais viesas ir Jāzeps, 19. martā būs Jāzeps. Streams būs rītdien, jā, rītdien būs Twitchā streams. Rītdien būs streams Twitchā. Ejam lolā iedošu atsacē, kur zemes ranks. Jautājuma zīme? Nē, es gribu šo sezonu masterī tikt, bet es nezinu, vai es tikšu. Es iešu tūt lolu spēlēt gan jau, bet es nestrīmošu, gribu masterī. Gribu full tryhard. Nu, jūs lolu tāpat neskatāties, jums neinteresē. No tā, ceru, ka patika viss, paldies, ka skatījāties, paldies par atbalstu. Ja ir te tāds vēl kaktus, man liekas, ka bija kaktus, liels tev paldies. Un Dunduri, ja tu vēl šeit esi, Dunduri, liels paldies par atbalstu. Tiekamies ar jums rītdien Twitchā, tie, kas vēl nav Twitchā, re, kur ir Twitch links uz Twitchu. Paldies, ka skatījāties un ar labu nakti. Davai, čau, čau, čau. Ja tu tā teiksi Visu dzīvi, poika iekreiksi Sāp sirds, zelta virpa man ir kaila Visas čūskas, cik tā patiesība maksā Tīte melna, tā būs tūkša arī kapā Sipos hendi, tagad hendi paraus vārā Man, nevajag nevien Man, nevajag tikai manī Man, nevajag nevien
Mas aham, mas não gribo tevi. Mielu sebi, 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 tikai sebi. Tu jau zini, ka man nevajag nevienā. Baby, ja tev gribi mani sagaršo kabīnā. Čova čovs, sauta jums. Prof, prof, es sauca mani kūnas. Ir amito, lai būsim bagātīgi. Drip, drip, viņa tā kā mani tik. Grip, grip, tavo mazā vietā cik. Mēs blik, negrim redzēt manu fit. Viens un divi manā krīvā, viņu paburina dīleri. Sācis diezgan zemi, jo mēs pakurējām dīzeli. Saka dīja mani, jo es jaunās kolas līderis. No viņa mīl mani, es arī mīl mani. Man, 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 nevajag nevien. Man, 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 vajag tikai mani. Man, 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 nevajag nevien. Man, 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 vajag tikai mani. Jā, maza, ha, jā, es negribu tevi. Mielu sebi, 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 tie sebi. Maza, ha, jā, es negribu tevi.